Oh, you tell me stories. You tuck me and tell me stories. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming sound machine always speaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. Oh,
bodies lay on the carpet. Eye to eye, glistening, no, I saw it. I saw it. I saw it. You're golden, golden, honestly, you know it. Me onto the street, I at the end, so I could show it.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. For life, I hold on to every garment, want to
Hello? Hello? Nu, esiet sveicināti nākamajā ceturdaļfinālā starp Homeless un draugi pret Free Lazertags Guntim. Pēc vakardienas mēs ceru arī uz tikpat jauku un foršu spēli, kā bija. Uz trīs spēlēm, protams, lai mēs varētu atkal dzirdēt Silver Scrapes. Pašlaik var parādīt arī, kāda ir pašreizā situācija, par ko viņi spēlē. Tātad vakar tika izspēlētas divas ceturtdaļu fināla spēles starp LGBTQ plus supporters un Command X, kas, protams, aizgāja līdz trīs spēlēm. Tur uzvarēja LGBTQ plus supporters, un otra spēle, kas paralēli notika, bija Boom Boom Boys pret Boosted Animals, kurā uzvarēja Boom Boom Boys. Tas nozīmē, ka tas, kas šodien, tagad uzvarēs šajā matchupā, tas arī būs pret Boom Boom Boys. Un jā, es šoreiz arī nebūšu viens, man ir vēl divi kasteri. Varat iepazīstināt sevi? Sveiki, sveiki. Sveiki. Jā, mums būs Edrīs un Toms arī, kas kastos. Varbūt arī Kundziņkungs Pegas ieradīsies. Kā sākumā es varu parādīt droši vien kādas emocijas grib redzēt komanda, kas izaicina Homeless, kas droši vien ir šis. Mūsu turnīra diskurs nekad nebūs pārsteigt ar mūsu mīmiem. Bet, labi, jokus pie malas, jo mēs jau esam īstenībā Champ Selectā. Un kā jau izskatās, vispopulārākais viens no džagleriem ir jau izbanots, Hekarims. Jā, parasti bija Hekarims banots, bija banots Malfīts un bija banota Morgana. Tie bija tā kā tie praktiski 100% pikbani visā round robin laikā. Turnīra tendences visu spēles laikā izskatās, ka komandas izvēlās uz scaling team kompiem. Tā kā early komps ir ticamākais nebūs. Lai gan, cik es atceros, round robinā Homeless un draugi diezgan vienalga, ko spēlēja un uzvarēja bieži vien. Round robinā Homeless un draugi arī uzvarēja Free Lazertags Guntim, pret ko viņi tagad spēlē. Nīstenībā diezgan cipri. Tad bija skors 26-5. Nu, viņiem būs iespēja atgūt to, ko viņi zaudē, un radīt jaunas mīmas. Viņi round robinā zaudēja pret Devil's Choice Gaming. Tāpēc jau bija visi tie mīmi būtība. Volibers pēc jaunajiem pačs no tiem tagad ir ļoti stiprs, un tāpēc arī ir izvēlējušies droši vien šo čempionu nobinot. Jā. Nu, Homeless sāk Blueside šoreiz. Džanna? Nes redzējuši Džanna īstenībā. Nu, viņi droši vien reiķinās ar to, ka viņiem būs engage komps, un vismaz viņiem ir jau nodrošināts disengage pret hard engage komandām. Un jā, Džins ir diezgan populārs piks, tas tā. Sejuani, nesu vispār redzējis, man liekas, round robinā, bet varbūt bija kāda viena vai divas spēles. Tieši bija Homeless un draugi, es skatījos viņam vienu spēli, un viņi tieši bija spēlējuši ar Sejuani džanglā. Vienīgi. Tā, ka tas viņam nav jauns piks. Jā, bet tos Free Lazertags Guntim viņiem. Oi. Jā, Nidalee jungle droši vien, diezgan squishy, Dravens, viņi plāno diezgan... Viņi plāno šo spēli beigt ātri. Jā, explosive team comps. Neko citu īsti negaidīja no viņiem, kā tas, ka viņi ļoti ātri plāno. Pārliecība viņiem ir augstā līmenī, ja viņi izvēlās tādus early champions. Tikmēr Free Lazertags Guntim stako savus tankus. Nu, viņi gatavojās tam engage'am, ko viņi grasās viņiem mest virsū. Bet jā, man arī tika atminēts, ka Zemene un Grime Wormy ir tur apvainīts
apmainījušies cilvēki, jo čempioni vairāk pieejami ir. Urgadbans arī diezgan populārs čempions, neteik, ka maz populāri. Homeless un draugi paņems kādu tanku arī, vai arī viņi turpinās tikai uz Squishy čempioniem spēlē? Es nešaubos, ka viņi varētu dabūt uzvaru ar viņiem vienkārši, vai tā kā. Nu, zinot, ka viņi ieņēma turnīrā pirmo vietu, viņi ir augstā līmenī un Lazertājiem grūti turēt līdzi džangla rotācijām, jo Nidalī ļoti ātrs klīrs un Sejuani būs ļoti aiz muguris. Nikobans. Ok. Ja Lazertājs varēs pretoties early game'am, pret Homeless, tad viņiem varētu būt arī izredzes ar šo tīmkom, ko viņi šobrīd veido. Jā, nu kas paliek Free Lazertags Guntim, tikai kādi midlanes un supports. Šeins var arī iet supportā, bet viņi iepiko trešo. Nautilus. Nu, ja ir Nautilus, tad viņi iespējams domā plāno iet invada, iespējams. Kas būtībā nav tas sliktākais, jo pēc vakardienas pieredzes, ja viņi dabūtu early kills, tad pret tā kā stiprāku komandu tas var ļoti palīdzēt. Ziggs midlainā... Crowd control viņiem ir liels, jā. Ziggs midlainā pilnīgi gandrīz ir mobile midlainer Squishy, protams, jā. Kas pēc... Ko viņi top un topā sec? Nu, es neteiktu, ka viņiem ir tanki. Viņiem nekā nav praktiski. Nu, skatoties uz komandām, ja nezinātu, kur ieņēja pirmo vietu, tad vairāk favoritu Lazertag team kompu. Nevar jau zināt. CC ir diezgan liels arī Lazertag skuntim. Tāpēc, ka viņi arī cenšās, kad viņi spēlēja ap Džinu. Lai gan šis team komps, manuprāt, vairāk strādātu uz kādu Twitch, Dravenu vai Tristanu. Un Sindra būs midlainā, kā pēdējais piks. Interesanti. Nu, viņiem ir ļoti daudz crowd controls. Tā kā ļoti daudz crowd controls. Un Homeless ir... Nu, viņiem ir Nidalee. Viņiem ir daudz disengage būtībā. Viņiem ir sets, kurš varētu tikt backlainā, un ar savu dabūt džinu no spēles arī. Redzēsim, vai Lazertags būs spējīgi viņus nedaudz nobremzēt, lai viņi neuztais liels nobalu. Vispār, jā, Tristana bija atvērta, tā kā pēc vakardienas man liekas, ka visi ņems Tristana vienkārši, bet nē. Tristana vakardiena burtiski uzvarēja abas spēles vienu pati. Dravens, es nezinu, cik Nu, vienā komandā praktiski visi laikam ir Diamond, otrā ir aptuveni, tā kā vidējais ranks ir Golds, laikam tā es skatījos, vai ne? Jā, aptuveni tā varētu būt. Jā. Tā kā, nu... Bet tieši skatoties ar teamkompiem, man vairāk patīk Lazertag komanda. Jā, teamkomps ir labāks, bet tajā pašā laikā vakar bija tas teamkomps ar Malfītu, ar Serafīnu, ar... Rezriāli viens vombo kombo sanāca un ar to arī beidzās, bet to maču zaudēja pēc tam. Lai gan tā bija tā stiprākā komanda, tāpēc tas tā diezgan maldinoši varētu būt. Viņiem tikpat labi pietrūks damage varbūt, ja viņiem, nu kas jā. Viņiem džins taisa, nu labi, viņiem džins un Cinder un Sejuani, ja nu tā labi. Nu viņi vienīgāt arī ir dabūt džinu kārtīgi priekšā. Ja viņi džins būs aiz muguras, tad viņiem praktiski būs maz izredžu. Jā, ko viņi vēl varētu darīt? Nu, viņi droši vien spēlēs ar bottom line, jā, Draven mēģinās safīdot. Bet tajā pašā laikā droši vien Free Lazertags Guntim vienkārši mēģinās Draven denajot, ņemot vairāk, ka ņem tie staki tikai stakosies. Bet Homeless arī, kā zinādām, viņi iepikoja Janu kā pirmo piku. Viņi laikam jau paredzēja, ka team iepikojas hard engage.
Jā, mēs te daudz diskutējam, kas varētu notikt, bet realitātē droši vien mēs sāksim spēli, viņi visi šajā traibašā dabūs katrs pa 3 kiliem, sāksies pilnīgs klant fiesta. Ja Homeless būs pārgalvīgi, tad viņi tā varētu notikties, bet viņiem vajadzētu zināt, ka viņiem ir neizdevīgi iet invētā pret Lazertagu. Jā. Tā, nu vēl minūte, ko mēs vēl varam pateikt labu. Desmitos sāks spēlēt arī pēdējais ceturdaļu fināls, kas ir starp Devil's Choice Gaming un Team Don't Farm. Devil's Choice Gaming ir tā komanda, par kuru ir visvairāk mīmi, jo viņi praktiski turnīru sāka uzvarot Homeless un draugi, un tāpēc ir visi mīmi par to, ka Silver uzvar Dimantus un kur ir mans Lazertags. Un daudz citi labi mīmi. Tāpēc, ja Devil's Choice tiek pusfinālā, tad droši vien būtu jāvalda kāda minūte vai divas tieši viņu mīmiem. Devil's Choice Gaming Appreciation minūte. Discords būs pilns ar mīmiem, ja viņi uzvarēs. Jā, tas gan. Viņi ir diezgan stipri komanda. Jā, viņi bija, ja nemeldos, trešajā vietā round robinā. Būtībā Homeless un draugi un LGBTQ plus bija ar vienādiem punktiem, bet tā kā savstarpējā aizcīņā uzvarēja Homeless, tad viņi tā kā ņem to pirmo vietu. Favorīts šajā izspēlē ir Homeless un draugi. Bet nu kā mēs redzējām vakar, pirmā spēle neko īsti neišķir. Jā, pirmā spēle vakar bija pilnīgs stoms un tad otrā bija pilnīgi otrādāk praktiski. Nu, varbūt neotrādāk bija bet nu diezgan, teiksim tā. Pārsteidz ar Tristanu midlēnā, ko viņi nebija gaidījuši, bet arī trešā spēle bija ļoti līdzvērtīga, kur midgēmā izšķīrās pieredze vairāk. Jā, un tad, kad spēlē pret Homeless, un šeit mums pat bija spēle, un Homeless vienkārši, pat ja tu nedabū killus, viņi tevi izpušo visos lainos burtiski līdz Nexus, un tu pat neesi nomirst nereiz, un tāds, ok, interesanti. Jā, tad jūti viņu pieredzi spēlē, kā viņi tev lēnām un izpašo visu lēns un nedod tev iespēju pat iziet no džungla pilvērtīgi. Jā, vai ir pieredzi? Vision controls ir galvenā lieta viņiem. Un jā. Nu, esam iekšā spēlē. Es vēl nās. Es tieši gribēju prasīt. Man vienmēr lēnāk neskapēc ir. Tas laikam tā ir stream. Tā, ok. To tad un. Pum. Are we in the game? We are. Nice. Jā, sākā. Nezinu, kāpēc man parasti... Kurā sekundē jūs esat? 15. Ok, tu esi kārtībā. Tad vakar neskatēt bija ātri. Tā, izskatās, ka Lazertags piesardzīgi spēlēs. Pēc kāds spēlēt. Ā, nu Invaida nav tomēr. Neskatot uz to, ka viņiem ir nav tos. Jā, viņi izratoja līnijām abas komandas. Nidalī jau sāka parādīt savu dominanci. Jā, netipiski drošs sākums. Es jau esmu pieredzis, ka mums praktiski visur invado. Šoreiz ne. No Homeless ir saprotam, ka viņiem invade nevajadzēja, bet Lazertags varēja mēģināt ar savu level 1. Viņiem jā, manuprāt, tas būtu bijis tā kā labi. Ja viņi... Būtu labi, ja viņi būtu invaidojuši, viņiem early kill tiešām palīdzētu, tik īpaši ņemot vairāk, nu, Homeless obviously outdamages vienā mirklē viņus. Tāpēc early advantage būtu bijusi laba lieta, bet nu... Taču neviena komanda nedabūja deep vision, bet nu, viņi saprot, ka visi sāk botlēnā džanglā. Nu,
Ah, jā, pareizi par Olim. Sorry. Tā notiek ar šo. Ka nav uzreiz viss kārtība. Bet nu. Nindalī taisīs pulk lieru. Viņi neiet uzreiz pēc redzēlis greidzēma gauta. Uz ko mums vajadzētu skatīties? Droši vien uz Nidalī. Jo Nidalī... Toplēnā tik... Džungli vēl klīro, tad džunglis tur viņiem būs mierīgi. Toplēns, droši vien toplēns jau sāk agresīvi spēlēt. Toplēnā gan arī botmanis dabū frikilu, bet nu okej. Jā, botman tiepašo lēnu un iet dabūt viženu pret enemy džunglā. Ievārdoja krogus. Toplēns. Botlēns, es domāju, būs mierīgs lēns līdz level 3, tad free laser tags varētu mēģināt engage'ot. Taču šobrīd jau Nidalī invado pretinieku ganglā. Jā, gaida pie redz. Bet tikmēr Ziggs jau pušo vienkārši enemy jungle, tas nozīmē, ka viņam vienkārši brīvs pretinieku redz, kas nozīmē, ka jungles jau ir kind. Okay. Jā, top lēns un mid lēns ir pushing. Jā, priority lane, tāpēc viņiem ir viegli ļaut Nidalī un piesaktīmi. Tad jau viņi nekas cits neatliek kā atkāpties, un vienīgo, ko viņi var dabūt, tāpēc. Tikmēr topā praktiski abi ir bez HP, bet Nidalī jau nāk gankot, un šķiet, ka tas būs iespējams pirmais skills. Iespējams, tā, bet šainām ir CC. Jā, varat tā arī ir labīgi. Rotate to tavu ragru. Bez liels piepuls. Jā. Nu, Nidalī dabū early kills. Oh well. Free laser tags guntiem tas diezgan labi, nu? Un homletam jau ir 1000 goldīts. Jā. Un viņi ir tikai par vienu kill priekšā. Kur viņiem... Es brīnos, ka Nidalī nepaņēma Sejoni visus, arī golemus. Viņiem bija prioritāte, bet viņi atkāpās. Taču Sejoni tāpat tās iekalēja, un viņi būs vismaz dažus minūtes vēlāk, lai dabūtu level 6. Jā, nu kas vēl labs notiek? Mums būs Ocean Drake pirmais. Pašlaik izskatās, ka to homus diezgan vienkārši paņems, ja nu vienīgi kaut kas baigi nemainās. Sejoni mēģinās gankot. Ravens tomēr norūtots, bet vispārējais miso, ja nu vienīgi Nautilus. Nautilus? Jā. Jā un nē, exhausts un nekas. Ļoti tuvu, bet tomēr. Viņi izmantoja visu, tāpat viņi neko nedabūja. Sejoni bija flash, lai gan viņi, un Nautilusam bija flash, viņi varēja dabūt to killu, taču viņi... Viņi varēja dabūt, bet tajā pašā laikā viņi droši vien iedod Dravenam killu, kas būtu vēl sliktāk. Nautilus varēja uzplašoties un ar autotāju puses, kas jau iedod uz stanu, un toplēnā Shanks ir miris. Jā, tikmēr Shanks overextend, un Nidalī dabū vēl vienu killu. Ļoti slikti. Priekš free laser tags guntiem, ļoti labi priekš homus. Bet laser tags kapitalizējas un taņi dabūjuši. Drake. Option Drake viens no labākajiem early Drake'iem, kas dod sustain lane'os. Jā, par brīnumu to double free laser tagad nukinās, komas. Tā kā šī spēlē likās būt atradā. Jā, es ka visi tiks mājās droši. Homeless prioritātes lēnos ir dabūt kārtīgu pušu un neļauj un invadot enemy jungle. Es to izjūtu, ka mēs spēlējām pret viņiem, kad bija ļoti grūti tikt tie farmi, jo viņi nepār traukt, viņiem ir visions savā pusē. Tikmēr Free Laser tags guntiem saprot, ka viņi ir diezgan ielenkti, mēģina vismaz dabūt vienu killu, bet tas beidās ar viņu abu nāvēm. Un ir tikai septītā, pat nav vēl septītā minūte, bet gold leads jau ir 3000. Homeless ļoti labi rotē visus lēnus un viņi saprot, ko viņi dara ar lēniem. Jā, un tas pat tā kā
pat ja nebūtu to 4 kilu, tas arī tāpat notika. Jo viņi spēja nopešot bez liekām problēmām. Dreivinam šobrīd ir 1000 gold. Nidalī vēl ir 62500 gold, viņi vēl nav bijis mājās. Jā. Nu, tagad viņi ir mājās. Taču lauzē tagad atbildi ar vienu kilu. Bosmans ieteleportējās, nultojās. Šeins arī diemžēl krīt. Sejoni mēģina izmakt. Sejoni mazliet nepareizajā pusē džanglam ir, bet jā, nu. Vienkārši free killu iedot. Ziggs tomēr. Ne Draven. Un... Jā, es pat nezinu, ko viņi var tagad darīt. Ir... 4000 gold līdz. Ok, ir plate priekš Draven arī. Jā, viņiem ir jāmēģina kaut kā nobrendēt, vai arī viņiem ir jāatrod kaut kāds gudrāks lanes, vai kur mēģināt dabūt gankus un apturēt bleedingu. Un jā, un visi lane ir diezgan drastiski priekšā. Priekš homeless tikmēr. Homeless vienkārši ienāk, mēģina nostīlot blue. Tas gan nesanāk, bet viņš dabūja kilu un dabūja blue tāpatās. es pat nezinu, ko viņi var darīt, jo pašlaik ir diezgan liels stomps, jau 8. minūtē. Jā, Lazer tagad man ir grūti palīdzēt viņu junglerim, jo viņu lane ir nepārtraukti iepašoti zem turēti, tāpēc viņi arī īsti nevar, viņiem ir dilēma vai palīdzēt vai zaudēt farmu. Šeins arī pat nevar tam savu turēt, izskatās sēdēt, tāpēc clearo džanglu, kas ir ļoti slikti priekš viņa džanglera, jo viņa jau tā mal spārma. Nu, Nidalee izskatās apmēram tā kā spēlēt lurku, ka viņa vienkārši met savus spierus visur apkārt un dabū kills, apmēram tā. A, taču Nidalee nomira. Nu, viņa tagad nomira vēlreiz, bet viņa ir tik safīdot, ka šeit 9. minūtē viņa var jebkuram dabūt vismaz pusi no Helvets nost. Tikmēr sets vienkārši tajos zem turreta dabū kilu. Airbullet dabūs šilds. Šī izstāsts, ka darētu būt ātra spēle. Pagaidām jā. Man liekas, ka... Nidalee visticamākais šobrīd skatās uz Rift Heraldu, lai šo spēli pabeigtu ātri. Un tikmēr Dravens gan arī dabū un patēm nav tūlūt. Jā, tas, ko viņi droši vien iet... Val... Sets gan arī izdabū set Džonī, bet īsti ne. Viņi droši vien, ja spēle tā arī turpināsies, viņi mēģinās dabūt Heraldu un droši vien nopušot caur vienu lane līdz Nexusam ar visu to Heraldu. Vismaz tā viņi tā arī darīja round robin spēlēs. Jā, tikmēr Sajoni pat savu džanglu nevar pastaigāties, Nidalee visur ir. Taču, Lazer tāks neatbild vismaz dažiem killiem. Kāda ir galvenā balva? Galvenās balvas ir dāvanu karts no Lazer. Lazer tagad. Laserdog. Jā, mūsu lepnais sponsors Laserdog, kuri ļoti... kuri atbalsta šo turnīru. Jā, tieši tā. Tāpēc arī notiks izcīņa pa trešo vietu, jo trešajā vietā arī pienāks dāvanu kartu, un tas arī bišku uzjautrina visu turnīru. Tikmēr Free Lazer tiks Guntim sāk kaut ko agresīvi darīt, pieņemt dabūt Ziggs, bet Ziggs vienkārši aizlas prom. Bērs ir jau par vēlu, jo Dravens jau dabūja turēt visus plates. Nu, jā, bet Free Lazer tiks Guntim mēģina vismaz dabūt Drake'u. Infernals ir otrais, kas nozīmē, ka Infernal Souls nebūs, kas varētu būt bijis vismaz ļoti labs glābiņš viņiem. Jā, bet tā ir maza balva par to, ko viņi jau ir zaudējuši. Nu jā, bet baigi nekas cits viņam neatliek, tik var Nidalee jau atkal kempo topu. Ja šis būtu solo, jo tikpat labi jau sāktu jau teikt, lai jūs negribat telti, lai jūs arī kaukšē. Bet nu redzēsim, kā Homeless darīs
kad viņi ir nopušots pirmos turēt. Pagaidām viņiem tikai apakš nopušots. Viņi rotējas līdu pārējiem lēniem. Tikmēr top lēniem nāk dēļot. O, varbūt beidzot kaut kāda counter rotācija. Sedžvādī 0 to dabūs 6 zem tower. Gold līdz baigi nemainās, viņš tikai pieaug. Cik tas vienāk? 7000? Jā. Kas šobrīd arī ir labi priekš lāzer tagad, kad viņi var apturēt nedaudz to glīdu. Nidalī jau gan arī spriekšās Sejuani ir pa 2000, tas ir diezgan daudz. Jā, viņi šobrīd jau nav iztērējis pas 2000 arī. Nu. Jā, vakar Talija pēc pirmās nāves notika Dark Seal, gan arī gribējās, lai Nidalī uzreiz pirktu Dark Seal. Bet laikam nē. Laikam zin, ka tomēr daudz mirst ar savu agresīvo piegājumu. Jā, viņi droši vien diezgan brīvi arī jūtās, tad es neies krimšalantām, bet Nautilus ir mirs. Oh. Jā, Nautilus nebija nekāda cerība tur. Top lēnā sets pret Šenu. Neskatoties to, ka Šens 0-4, viņš mēģina izaist no sets tomēr. Un viņš ir? Viņš izdzīvo! Jā, viņš izdzīvo! Interesanti, bet jā. Džinam ir ghosts. Es nezinu, ko ar to grib panākt, bet Džinam ir ghosts. Ja neesi pamanījis. Nu, pretiniekiem ir ļoti arī ātri komanda, lai jūs varētu aizmant, varbūt. Tikmēr Dravens iet zem Tauera. Var redzēt, ka ļoti brīvi jūtas šajās spēlēs. Lazer Tags mēģina atgūt. Tikmēr sets dabū Sindri top lainā, kamēr bottom lainā notiek īsta balī. Jā. Bottom lainā īstenībā Free Lazer Tags Guntim. Gandrīz dabū kills. Tomēr Dravens aizmūk, jā. Dravens tomēr ar saviem spinning access dabū. Skatoties arī uz itemiem šobrīd. Homeletam. Labs snaks. Es brīnos, kāpēc Džins pārtrauc savu ultimē. Jā, es arī nesapratu, man liekas, ka viņš turpināt, viņš vajag dabūt Nidalī. Jā, Nidalī būtu dabūjuši. Varbūt viņš domāja, ka Nidalī iesaņemšu savu. Ja viņam bija diezgan maz HP. Sejuani klīnaps. Tomēr Nidalī nedabū. Taču Lazer Tags dabū no kīlus, dabū no shutdownas. Kaut kāda nauda ienāk arī viņiem. Jā. Vai gan Gold Leads ir 11000. Ar Džins vienīgais savā komandā pabeidzis Legendary, ne Mythic item, Sejuani ir Sunfires. Jā, tas ir tikmēr lielākā daļa. No Homeless jau iet uz otru item. Bet tikmēr top lane seta farms drīz tuvojās gan arī 100 minionu līdam. Diezgan smagi. Jā, sets bija diezgan arī agresīvs early lane. Bet nu, es neteiktu, ka tas ir kaut kas baigi negaidīts. Sets arī ir diezgan agresīvs laners kā tāds. Jā, Nidalī arī palīdzēja viņiem snowballot šo lane. Šobrīd Homelessam ir 10000 gold līdz 15. minūtē. Es esmu, ka Homeless negrasās atdot nākošo pūķi Lazer Tagam. Heralds ir up. Viņi varētu paņemt Heraldu un mēģināt visdrīzākais pušot top lane. Tas būtu mans minējums. Jā, tas būtu Latvijas, jo Nidalī jau sen varēja šo Heraldu paņemt. Ko viņi arī tagad nedara. Šo Homeless izliek Visionu uz pūķi. Jā, Vision ziņā, protams, Homeless ir daudz labāk nekā... Jā, spēle šobrīd bišķīt novērnājusies, bet tas galvenos kārt tāpēc, ka Homeless vienkārši izliek savu Visionu. Tikmēr Nidalī mierīgi ņem Drake, bez paliekām problēmām. Dravens izstās, ka ir bīstami. Es gribēju teikt, ka varbūt beigsies tāpat, kā bija vakar, kad Kais izdzīvo, kad visi pieciņi uzbrūk, bet nē.
Teamfights izstījās labi, taču Free Lazer Tag ir pārāk daudz aiz muguras. Šis ir best of 3. Tā kā vēl ir ja Free Lazer Tag Guntiem šo spēli zaudē, tad viņiem ir vēl viena iespēja atspēlēties, lai izvilkt uz 3 spēlēm. Un ja šis beigsies ļoti ātri, tad mēs arī varam turpināt streamu ar Devil's Choice Gaming spēlēm. Pēc būtības. Manuprāt, pirmā lieta, ko Lazertagam vajadzētu paņemt uz nākošo spēli, ir tas, ka viņiem vajadzētu winning lanes vairāk, lai viņi varētu pušot apakaļ, neļaut viņiem dabūt pušu lanos un palīdzēt džanglerim. Homeless šobrīd noresetoja savu komandu, iztērēja naudu un atgriežās tādīt vision. Šobrīd izskatās, ka viņam fokus būs uz topside, uz Heraldu. Heralds vēl ir 2 minūtes, tā kā to viņi izstāsta, ka tagad paņem beidzot. Droši vien gaidīt pēc iespējas vēlāk, lai viņi vienkārši varētu izpušot. Jā, bet Heraldu var 2 dabūt spēles laikā. Jā, a kur viņi izmantoja pirmos viņus darīt? Viņi nepaņēma, ne? Viņi nepaņēma. Vismaz diezgan dīvaini, ka nepaņēma, varbūt viņi... Viņi varbūt gribēja uzturēt to momentu un idolīju, viņam likās, ka viņam nav vajadzības. Kas arī izskatās, tie ir taisnība. Jā, un baigi daudz shutdownu, arī īstenībā nav kas likt. Free Lazer tur gluķam atspēlēties pašu laiku. Jā, jo viņi jau viņus dabūja. Bet nu, uz Nidalī, es nezinu, kad droši vien... Džinam varētu viņus dot, un tad viņiem būtu lielāka iespēja atspēlēties pašlaik. Džins un Sindri ir vienīgā cerība. Jā, Šems ir pabeidz tikai kurpes šobrīd. Jā, 0-6-2 ir ar naudu, kā ir. Ekīpa šeit tas gandrīz 100 CS. Lazer Tag iespēja ir vienīgais mēģināt dabūt kādu piku. Savādāk viņiem būs ļoti grūti. Nidalī šobrīd no malas vienkārši pauko un viņas spēri sāks. Jā, Džinam pozitīvība ar vienu. Tieši tā kā Džinam trāpa. Pat Nautilus tam pozitīvības. O, vai te priesi teamfights? Vai arī iespējams pušu līdz pašam Nexusam? Heralds out? Ja Nidalī turpinās trāpīt... Tikmēr sens vienkārši backlainā dabūt Džinu gandrīz. Nē, dabū arī, man liekas, ka tas arī varētu būt pēdējais fight šajā spēlē. Jā, ar Herald pušu. Tāds arī šķiet divi mērķi. Džins down, 30 sekundes. Heralds jau pušo vienu Nexus stāv. Dreivens mierīgi lido zem toweriem, tā kā viņam vienalga. Tas varētu būt... Tas air bullets no centrēkaš tik daudz damage tā ir šauts. Tas iztās, ka arī būs viss. Zigs ir neizdzīvo. Lazer Tag centās pēdējo defense uztaisīt. Taču Nidalī pauks ir par liels, kas viņa arī. Pēdējais Nexus Tower ir lejā. Varbūt Džins kaut ko vēl izdara, kaut kādu brīdumu, kas pagarina šo spēli. Viens kills. Es īsti vairs nezinu, vai Homeless tagad vienkārši mēģina BM-ot pie Toweru, vai pie Fountaina, vai viņi tā kā mēģina pabeigt spēli. Viņi jau varēja pabeigt. Viņi varēja pabeigt, jā, viņi būtu vienkārši situši, tad būtu. Vai arī viņi gaida, ka viņi jums būs. Nu šobrīd viņi divi tādies aivās pabeigt. Es redzu, viņi viņi. Nu, Ziggs no teleportējās botlēnā. Ziggs teleportējās, jā. Izskatās, ka viņi vienkārši dabūs visus iespējams, visus inhibus. Nē. Drēvens ulto no bāzes. Nu. Es īsti nezinu, ka... Jā, nu, tas vienkārši viņi ir tik tālu priekšā, ka viņi domāja, ka viņi pabeigts bišku vēlāk. Tas ir labākais. Izstāst, ka viņi grib iznīcināt viņiem bāzes to pilnīgo.
sagraut morāli nākamajā spēlē pilnībā. Jā, tikmēr Lazarsaks nav dabūjis nevienu turēt. Vienīgais, ko viņš šajā spēlē dabūja, ir daži kili un divi pūķi. Tikmēr vēl viens inhibs down, Sejuani down. Pat tūp neizmeta, kas nozīmē, ka visi pārējie droši vien nomirst, un vienkārši nav īsti vairs graut kontrola. Homeless vienkārši stako savu KDA'i. Jā, mēģina turpināt būt turnīra līderi šajā jomā. Un Spectate Games ielūgo, kas nozīmē, ka spēlē arī droši vien ir beigusies. Diezgan smaga spēle priekš Lazertaga pirmā. Redzēsim, viņi būs spējīgi atgūties. Jā, jā. Tagad gribētu to zināt, es te... kas tagad viņiem īsti notiks. Parasti ir pāris minūšu pauzes tur spēlē. Beigās ir 18 000 gold līdz. Tā. Tā. Nu, diezgan smagi. Teikšu, kā ir. Bet, nu, arī vakar bija diezgan smagi pirmā spēle, taču viņi atguvās. Jā, vakar arī bija pirmā spēle. Lazertags būs varējis izdarīt līdzīgi. Jā, jā, tas gan. Nu, cerams. Jo tiešām vakar, man liekas, pat nebija tik liela dominance, kā šeit Homeless izrādīja. Homelessam izstāst, ka ir augstāks līmenis visi tie lane kontroli nekā vakar. Bet viņi vairāk izstāst, ka būs grūtāk Lazertagam kaut ko izdarīt. Tā kā jā, pagaidām... Es īsti nezinu, vai viņi grib pauzu vai negrib pauzu. Tātad. Same here. Ok, tātad mums nebūs pauzes, jo viņi ir uzreiz gatavi spēlēt. Es pēc, ka Lazertags grib to pabeigt ātri. Jā, they are thirsty for blood. Ok, then. Tad sāciet. Tā... Kā tev šķiet, ko Lazertagam vajadzētu banot? Oi, es pat nezinu, vai viņi kaut ko spēs nobanot tā reāli. Vai Nidalī, domāju, ka viņiem vajadzētu nobanot. Zin kā, ja ir salīdzinoši zemāka līmeņa spēlētāji pret augstāka līmeņa spēlētāji, ir baigi grūti kaut ko nobanot. Jo, tā kā most cases, droši vien, tie augstāk līmeņa spēlētājiem ir vairāk kaut kāds čempionu puls, no kurienes viņi var izvēlēties. Tas jā, bet viņi zina, ka viņi jau pret šo team kompi jau ir zaudēji. Un vai viņi varēs... Vienīgais viņi var kaut ko pamainīt lēnos, lai viņiem ir labāk vai drošāk. Taču Nidalī bans tomēr iziet cauri. Jā, Nidalī bija diezgan tā kā... diezgan ietekmējušo spēli, teiksim tā, ekīpaši ar tiem early gankiem. Es brīnos, ka Free Lazertags Guntim negribēja mazu pauzi, lai mišku apkopot domas. Iet ar domu, kā būs, tā būs. Mēģinās to labāko. Redzēsim, vai viņi paņems arī tancīgu džanglu, vai arī viņi mēģinās paņemt ātrāku džangleru, lai tiktu līdz. Tā, kas mums tagad hekerim bankas kā vienmēr, protams. Un trīs stāna. Ceru uz maģiju, kā vakar. Jā, es neredzēju, kā bija boosted animals pret Boom Boys. Kā viņiem bija, lai viņi pikoja Tristana, bet Tristana ir diezgan stiprs piks. Es nezinu, uz ko viņi ies, varbūt viņi ies kaut ko līdzīgi, kas bija vakar, ka shieldi uz ADC. Bet
mani baida LeBlanc picks Homeless komandā, jo tas varētu būt diezgan demoralizējoši, ja LeBlanc tiek priekšā visam. Jā, izstāsts, ka Homeless vispār nebaidās un ies uz pilnu banku atkal Snowball Fair League. Jā, arī tik Snowball komps. Izskatās, ka viņi ņem tādus, kas... No, Lavi? Toplainā? Nē, klēdz. Tomēr, nē. Liktos, ka Lavi būtu labāk, bet... Tas vismaz būtu kaitinošāks Homelessam tikt galā. Jā, varbūt ir tādi comfort piki vairāk tieši viņiem, un tāpēc viņi tā izvēlas. Jo daudzi tie, nu, arī Elīze baigi bieži neredz. Jā, Elīze nav zinu. Solo kill un flex kill. Ja nevienīgi tu viņus speciāli nemeino. Tikmēr Fiora topā. Nu, jā, tas ir bīstami Fiora topā. Tas atrūst. Ja apalīgs aiz muguras atkal nedaudz, tad tā būs tā kārtējā atrā spēle. True damage. True damage monsters vienkārši. Veigārs izbanots viņu tātad, lai viņiem nebūtu neviens, kas aptur viņu engage. Nākamie bani, nu, viņiem nav... Free Lazer, tagad Guntim vēl nav midlanes, tāpēc... Ko nu, plāna tā, kam ir aptuveni skaidrs, ko Homeless grib ar viņiem izdarīt. nu, neskaitot tā, to, ka droši vien paņemt leinos, tad uzvarēt, jā. Un ātri. Un tā, ka var jebko paņemt viens pret viens, vispār tā izskatās. Jo Fiora vai pēc teorijas var paņemt jebkuru viens pret viens. LeBlanc var paņemt viens pret viens. Viņi prioritizē uzvarēt leinu. Jo, ja tu uzvar leinu, tad viņi pušo iekšā vižanu un tu nevar. Viņi tev lēnām izšķauko ārā. Jā. Es redzu, ka Kundziņa kungs arī ir pievienojies. Sveicināt, kolēģi. Jā, mums ir arī Kundziņa kungs ar šo spēli. Kāda tev bija iespēja par pirmo? Es gribēju pavaicāt, jo es neredzēju, kāda tad bija rezultāts. Ātrs. 10 tūkstoši gold līdz 15. minūtē. Jā, bija ļoti ātrs. Būtībā viņa jau 3. minūtē bija 1 tūkstoši priekšā kaut kādā veidā. Un... Ar First Blood un Minioniem. Jā. Šeinam bija gandrīz 100 minionu mazāk nekā setām džanglā topā. Tikmēr Free Lazer Tags Guntim ir Azax, Fizz. Interesants teamfights, interesanti. Pantheons priekš Homeless, kas, protams, ir ļoti vanvīvan, arī čempions. Un Havero gan uz Ezreal, gan uz Veinu. Lazer Tags šobrīd izvēlas nedaudz more early team kompu, lai varētu mēģināt tikt galā ar viņiem. Jā, un tikmēr Homeless vienkārši ņem visu, kas viņiem varētu viens pret viens dueļos. Uzvarēt tikmēr, un Ezreals. Jā, nu, te izskatās, ka varētu būt tīri skill matchups diezgan. Kā jebkurā spēlē. Nē, jebkurā spēlē, bet tā kā, ja čempioni ir tīri balstīti uz tā kā duelēšanos, tad, nu, tad ir jāmēģina noturēt savu lane. Lazer Tags izrādīja arī savas dzīvības pazīmes, taču viņi jau bija pārāk daudzais muguras, lai varētu uzvarēt šos teamfights. Jā, Pantheons pret Kledu. Ezreals pret... Tas ir mid Pantheons, gan jau. Nē, viņiem ir... Ah, jungle, sorry. Jungle Pantheons, jā. Yep. Blanka midā. Varētu būt sātīgi. Sātīgi. Nu, vismaz, ja šī spēle ies ļoti ātri, mēs varēsim skatīties Devil's Choice Gaming. Jā. Jā. No 15 minūtes. 15 minūtes game, jā. Nē, nu, ja viņi tiešām izpašo tik ātri, tad tas tiešām tā arī varētu beigties. Es redzēju vienīgi iepriekšējo team comp. Homelessam bija diezgan liels pushing power ar Ziggs.
Tas arī atspoguļojās spēlē, kad viņiem bija visi lēni priority un Sedžonī nevarēja ieiet savā džanglā pat praktiski. Un šoreiz viņiem arī tāds mērķis, ka viņi daivos lēnus, jo Pantalons ir ļoti labs čempions, ar kuru var daivot. Ne, tāpat kā LeBlanc. Tieši tā. Jā. Jā, es pat nezinu, tēmākais. Es ceru, ka, lai gan viņiem ir Zak, pagaidu. Kas viņiem ir support? Kas supportē okay. Free Lazard? Interesanti. Nē, es domāju, ka tas ir Zak. Stone support spēlē support. Tā parasti. Tad Zak support. Tas ir interesants pick supportā. Es ceru, ka viņi ies invadā varbūt. Tā kā off meta, bet tiešām interesanti. Nē, es manīju līdz šim Zak support. Kad... Varbūt comfort picks. Nevar zināt. Iespējams. Jo, jā. Ja viņi, jo tā kā reāli vakar, kad spēlēja LGBTQ plus pret Command X, otrā spēle bija tik tu, tikai tāpēc, ka sākumā bija tas invades straibušā, kur Command X dabūja diezgan daudz skillus early uz kura čempionu? Kas viņam bija? Tristana, Tristana, jā. Viņi dabūja uz Tristanas tieši, un pēc tam arī uz viņus varēja karijot. Tāpēc vajadzētu kaut ko līdzīgu darīt. Tas, protams, var beigties arī ļoti slikti, ja kaut kāda LeBlanc dabū to kill. Jā. Jā, tad tur, LeBlanc vai Ezreals? LeBlanc vai Ezreals, jā. Ezreals arī ir tiezgan. Nu, patiesībā visi. Izņemot Nami būtu nenormāli strong priekš Homeless. Jā, Ezreals. Spriežot pēc vakardienas, Ezreals rašos Essence Reaver, nevis Manamunu? Gan jau Essence, tad Manamunu un tad tikai Duskblades. Jā. Tā vismaz man liktos. Spiežot pēc lēniem, Pantlons ir citamākais prioritizēs gankot top lēnu, jo tas ir lēns, kuru viņiem ir visvieglāk nogankot, jo Tristanu un Fizu būs grūti nogankot, bet ja viņi devos priekšā Fioru, tad tas jau būs palielajām top lēnas būs norakstīts. Jā. Jā, nē, jā, Elisa Jungle, Zak supports, klets topā. Tristana ADC. Kaut kas interesants rūnās, baigi nē. Viss diezgan standarts tāds. Kāda vēl komentāra varētu būt? Izņemot to, ka jābūt invadam. To mēs redzēsim. Lazer tagad bija iespēja ar savu team kompu invadot, taču viņi nosteicās tomēr to nedarīt. Jā, viņam bija Nautilus. Es nezinu, kāpēc viņi neinvadoja. Varbūt tāpēc, ka tāpēc, ka varbūt gaidīja, ka būtu invades, vai viņi nejūtās pārliecināti, ka viņi varētu. Pārāk daudz varbūt respektē Homeless. Jā, tā arī varētu būt, un mēs esam spēlē. Arī Homeless šobrīd var, ja viņi grib iet invade, bet iztās, kad viņi to nedarīs, viņi izratos. Game un has been pause. Oh. 22 sekunde. DC. Ah, yes. Riot, fix your game. Maisi sakot. Ok. Kas vēl labs? LeBlanc midlēnā sāka ar corruption potion. Abas sāka ar corruption potion. Un neizskatās, ka atkal būtu invades. Sād. Bet Homeless arī viņi piesardzīgi, viņi jau gaida, ka viņi varbūt to varētu darīt, tāpēc viņi nosēdz visus lēņus un redzētu. Jā, bet ja tu esi tā kā vājāk komanda, tu būtu jāmēģina
Tu būtu jāmēģina dabūt early kill, tā kā citādāk tev ir ļoti grūti. Jo... Vakar... Uzlaic. Jā, un mēs vakar redzējām, ka jau ir higher elo, tā kā tie spēlētāji, tad tīri uz farmu arī var vienkārši paņemt. Pēdīsies, ka Homeless respektēja viņu veidus, tāpēc viņi droši nostājās tādās atālumos, ka viņi redzēs, ja viņi nāk. Bet, ja šis beigsies ļoti ātri, tad nāk, mēs skatīsimies Devil's Choice Gaming pret Team Don't Farm. Viņi ir piekrituši pagaidīt. Tā kā, vismaz viena laba ziņa. Redzēsim komandu, kas sāka mīmus. Un kā, nu, tie bija ļoti labi mīmi. Jā. Your guide toplēnā. Redzēsim. Elija sāk ar top, Fior gaida top lane'ā, vai tas varētu būt early kills? Early dezai, bet tu dominants parādīšana lane'ā. Jā, jā. Viņa arī pilnīgi pati nesavāca savus minionus, viņa pazaudēja 3, bet nu, experience izties, ka tavu jābūt. Baigi interesants jautājums, jūs liekat flash uz F vai uz D? Es esmu, patiesībā, es esmu viens no tiem, kurš nespēlē ar QVRR, QVRR. Ko tu izmanto? Nē, 1, 2, 3, 4. Es esmu sātīts pārstulis, kas to dara. Kā tu līdz tam nonāci, lūdzu pasaka? Pirms Lolo diezgan aktīvi spēlēja tā arī 3D mobu trešā. Jā, trešās personas mob smite, tur visi ability ir uz 1, 2, 3, 4. Botlainā jau notiek pirmā stīna. Jā, tikmēr botlainā Zaks. Un jā, ir, jā, pirms tad dabūt pirmo kill. Early advantage priekšnās. Tikai nu, tieši uz Tristanas, kas ir ļoti huge patiesībā priekš Freelizer taks Guntim. Jā, bet tikmēr Pantolons inveido viņu džanglu. Jā. Tristanai kaut kāds power boost mums single eliminationā. Jā, var redzēt, ka Zax supports ir jau bijis atstrādāts. Jā, Zax tikmēr jau sēž vidū, okay. Mēģina gankošu. Mm. Es nezinu, vai tas beigsies ar killu. Tas beigsies ar killu, bet laikam Fizz, ne? Nē, Fizz izbēg tomēr. Bet viņi smagi. Inveido viņa džanglu. Un viņš nedabū raptors arī. Un jā, divi kempi pazaudēt, vai pusotrs. Taču pirmais kills uz trīs stenes, kas ir ļoti labi. Farm arī tiek pazaudēt, neskatoties uz early killu uz trīs stenes. Viņi jau ir vienādi goldā. Un, kas jau ir progress. Lazertags nav Let's jau mēģin izaicināt Fioru, viens hits vajadzētu būt healam, ja nu vien, jo Fiora izmantoja savu spell shield. Ļoti maz, jā, nē, jā! Man liekas, ka spell shield ir up. Fiora var atbildēt, ja mēs būtu. Tā ir riktīgs skill matchup īstenībā, jep. Tas jau bija vienkārši skill gaps. Tas bija unlucky un skill gap. Tas bija reāls skill gaps, jo Fiora nu sagaidīja, ka viņai ir visi savi skilli. Klēts būtu varējis ātrāk viņu dabūt, ja viņš būtu noplečojies, bet viņš viņu taupīja. Viņš domāja, ka viņam ir Klēdam arī nebija trinketa, ko ielikt bušā, ja būtu, viņš varētu dabūt. Diezgan neveiksmīgi vienkārši. Un, diemžēl. Bet Lazertags šajā raundā atbildīs mēs no ar saviem pretestību. Jā. Bet jau gan rīzmu viens kā ir par labu Homeless tieši golda ziņā. Jā, paskatoties uz farmu, tas ir arī redzams, kurš ir naudas. Taču Tristan dabūna vēl vienu kilu. Jā, nu, vismaz Tristan ir kilu. Viņa tiešām ir tas čempions, kas varētu snowballot. Jā. Un tas arī ir viņu win condition šobrīd. Vienīgi vakar LGBTQ plus otrajā spēlē bija nejutās, man liekas, tik droši viņi, tā kā diezgan piesardzīgi spēlē, neskatoties to savu kombo. Bet šeit Homeless diezgan droši spēlē.
Un LaserTag tiks pie pirmā pūķa Mountain Drake. Jā, tāpat kā pirmajā spēlē būtībā. Tikmēr klets aizvien projām aizaicinu Fjord. Otrais Drake's ar Infernal, tā kā Infernal Souls nebūs atkal. Es nezinu, kad beidzot būs spēle, kad būs Infernal Souls pieejams. Zaks mēģina dabūt automā kivas. Jā, bet... Tikmēr džunglā pastaigājas pantlons un tāvāds visu svārni. Jā, Elise ir diezgan behind pašlaik. Gan goldā, gan levelos. Mids arī ir diezgan behind, Kiz ir tikai level 5, LeBlanc jau level 6. Nu, 20. Džunglā ir vislielāk. Ah, nē! Tikmēr Pantheons... Double kill? Jā, protams. Tis laikam bija TRS selection, nu viņš nevarēja, nebija spējis aizsākt. Jā, viņš bija pirms tam, jo viņš bija... Chains bija virsū. Lai gan džunglā CS difference ir tie 20, bet topā... Vēl vienu kill? Bet topā ir diezgan pie 40, bet jā, Tristan dabū vēl vienu kill. Te 3-0. Man gan fascinē, ka... Neskatoties uz 3-0, Tristanai ir vienāds farms ar Ezreal. Kaut kādā veidā. T-Pain ir augstākais rangs komandā, tā arī varētu būt. Tas tā arī izskatās, jā. Skill gaps kā nekā, mazliet ir. Bet skill gaps var piesakt komandas darbs. Lai gan šajā sezonā ir diezgan pagrūti, ņemot vairāk jaunos aitumus. Taču no. Tagad lane vismaz ir līdzīgāka un LaserTag neļauj homelessām aizskriet ar līdu. Jā, bots ir līdzīgs, bet paskatieties uz topu. Topu, džungli, jā, midu. No. Mids arī. Mids arī 30. 1000 gold starpība. 1000 gold starpība midā. Jā. Ir diezgan. Topā arī 1000. Kas vēl mums notiek? Labs baigi nekas īstenībā, mierīga spēle. Tik tas, ka Tristan tiek feedot. Jā. Bet teorētiski pareizā čempiona, tas pareizā player, jo... Zaks Romo apkārt mēģina palīdzēt pāriem lieniem atstājis Tristanu vienu. Viņiem vajadzētu arī uz Fizze dabūt kilus. Jo tur Fizzem ir diezgan liels manšot potential. Būtībā nav tik slikti, ka... Zaks palīdz, jo Tristan, cik es skatījos, to skillus dabūt tieši uz Nami, tur ar vienu kombo. Šīs Novis un... Pantheons aizbēg, tikmēr noteikti LeBlanca dabūs skillu uz Fizu, nē? Nē, Zaks izglāb. Nē, Ezra Ultimates, un tas bija skill. Tuvu. Tuvu. Jā, ne. Jā, likās, ka klētis uzies uz LeBlancu, taču viņš atkāpjās viņām veiksmīgi par labu. Bet gold leads jau ir palielinājis ar 2,5 tūkstoši. Ezreals un Nami pušo lēni, jo zinu, ka Zaks nav lēnā. Jā, nu... Izskatās, ka... Jā, lielākā starpība ir... Jungles, mids un tops. Bottoms ir vienīgais, kas ir... Head patiesībā dēļ trim killiem gaņā. Bet nu arī tikai reāli pa 1000, un tas, es nezinu, tas ir pietiekami, lai izskarījot visu komandu. Diez vai, ja viņiem ir tāda LeBlanca, kas ir one shot machine. Jā, tas ne tikai tas, ka ir LeBlanca, tas ir visi CC. Jā. Pēdām nāks splešoties un... Es nezinu, kāpēc klets tur gāja atpakaļ iekšā? Interesanti izvēle no kleda puses, jā. Tā kā dabīgi instinkti teiktu bēc prom nevis ar jāpēc, bet... Ja nu, varbūt lalā mums strādā viss citādāk. Manuprāt, LaserTagam vajadzētu fokusēties vairāk uz botlane, izpušot, palīdzēt, izpušot turēt un neļaut botlane farmoties, un tad viņi varētu... Switch on lane uz patiesnībā. Jā, man pat gribējās, lai varbūt Zaks... Man gribējās, lai Zaks varbūt pat nav...
pieturi, tad, kad Tristan dabūt tos plaitus, lai esmu full golds aiziet Tristanā. Jā, arī varētu. Jā, bet tagad viņi, jo tagad viņi splitoja, kas īsti varbūt nebija tas ideālākais variants. Infernal Souls up noteikti, ka Free Lazer teiks Guntim cer šo dabūt. Viņiem tas varētu būt kills uz LeBlancas īstenībā. Jā, varētu jā, tā būt. Jā, tieši tā ir. Tā kā Tristan aizien projām tiek feedot, viss kārtība. Tikmēr notiek maz skerbeši. Ah, Priveru botamā. Ults nodami. Zags droši vien būs savā... Pasīvais tiek unitēts, un viņi mēģina norušot pūķi. Nu, it kā gudra izvēle, jo... Tas, cik tas sanāk, bija 3-4%. Pīs tika pirmā kill. Jā, pīs double kill. Bet Pantheons atdūl uz klēdu, Fizu arī dabū. Ļoti interesanti, ļoti labs, ka... Ļoti no Elises. Tristanē nemaz nav shutdown, tāpēc... Jā, 4-0, bet nav shutdown goals. 4-0, bet nav shutdown. Varbūt nav, nu, salīdzinoši ar pārējiem, ar komandu, tāpēc... Tīvār teleportējās apkaļ uz toplainu. Klets arī. Tristan šobrīd ir 1400 priekšā Ezreāla un mēģina kapitalizēties uz Tristanu. Jā, vismaz labi ir Free Lazer tāks Guntim tas, ka Tristan ir diezgan ahead. Un ir arī. Bet viņiem vajadzētu extendot līdu, palīdzot, pušot botlane, turēt ārā. Tad viņi varētu rotēt Tristanu un pušot pārējos lanes. Bet Tristan ļoti spēcīgi, lai dabūtu plētus. Jā, jā. Yes. Bet man liekas, ka viņiem rotācijas pieklo vienkārši mazliet, tāpēc nevar. Nu, viņi varētu izpašot botu un tad rotētot, nu nevis rotētot, bet svičot ar topu, lai klets iet uz leju un Tristana dabūt tos top lane plētus, kas ir vēl joprojām 5. Viņiem pat nevajadzētu arī rotēt, viņi varētu izpašot botlane un ar klēdu kopā izpašot toplane. Nosacīt arī atdot botlane, lai dabūtu momentu. Bet minūte līdz pleitiem, so... Tagad jau jā, tagad ir par vēl viņiem. Nu, ja Tristan dabūtu shutdown uz Pantheon uz Dior, varētu būt interesanti teamfight, ja mēs pieņemam, ka Pantheons netiek mostam no Tristan. Jā, bet... Es droši vien, ja es būtu Tristan, es tā kā investētu early uz QSS. Tristanē būs jābūt uzmanīgai pret LeBlanc, jo viņi varēs nonšutot. Jā, ar LeBlanc ir tā, ka... Fizz ir miris vēlreiz. Fizz pat vairs nedod goldu, tas bija 137 goldu. tur pat nebija nekā īsti. Tas tā kā divas cannon minions nosist. Par divu Canon vairāk dod. Jā, īstenībā. Jā, LeBlanc dabūn first over, Tristan un nedaudz vēlāk, diemžēl nedabūja first over goldu. 5000 jau gold līdz. Un arī paskaties, kāds visions ir, tā kā Free Lazer tagad Guntim praktiski nekāds visions, bet toties Homeless ir 3 pink ward enemy jungle. Redzu rotācijas, jā. Diezgad iespēdīgi. Uzbrūk. Noteikti kills uz Nami, jā, protams. Jā. Ja varētu dabūt kill uz Pantheon, stuns ir out, varbūt. Tīstās, kad ir... Tās arī ir, jā, tieši tā. 800 golds Tristanai, tā kā viss turpinās un shutdowns tāpat Tristanai nav. Tas ir ļoti interesanti, patīk. Ah, nē, tagad ir 150 golds. Bet tikai ir 6-0 un 150 gold. Jā, tikai 6-0. Es pieņemu, ka viņi ka shutdowns kaut kā skatās arī kopējo komandas to. Jā, gan jau. Citādāk makes no sense. Jep. Taču salīdzinām tā pirmā spēle, šī jau ir pietni labāka. Jā, šī ir pietni labāka. Šī gan jau arī būs ilgāka nekā iepriekšējā. Tristanai teamfightos būs jābūt ļoti uzmanīgai, jo ja Tristana ir minusi, tad viņiem vēl nekādi izredži. Jā, nu,
katrā gadījumā šeit ir, šis ir pirmais sīts, bet astoto, tāpēc... Nu... Tio reik overextendo? Tāpēc arī ir varbūt tāda starpība, bet Devil's Choice pret Team Don't Farm būs... Tas bija kas tāds... Uz Fizz dabūj Shutdown Goldu. Goldīts jau vairs nav tik liels, tagad tikai 4000. Tikai četri. Bet viņi aptuveni nedaudz zem 1000 dabūja no Shutdown Gone. Kurš dabūja Fiora Shutdown? Es neredzu. Fizz dabūja, jep. Viņš arī dabūja Pantheon. Tagad Pantheon, jā. Tā kā nav tik slikti. Trešais Drake's priekš Free Lazertex Gunther. Cloud Soul to. Not even surprised, nezinu, ka tais Cloud Souls tik bieži. Homlessam ir nedaudz jāmēģina uzmanīgāk spēlēt, viņi nevar tik agresīvi pušot lanes, jo viņi gribētu uzdevēt. Man liekas, ka vakar visi, kas dabūja Drake savu uzvarē, neskatoties kāds savs tas bija. Iespējams, jā. Pistons šobrīd ir 6-0-2. Viņiem vienkārši visai komanda, izņemot maybe Fizu, jābildo tanki, lai var izglābt. Un pasargāt Tristu. Jā. Bet šeit sākās tas, ko es teicu iepriekš, ka Homeless ir tāda komanda, kas tev var izpašot, pat ja tev ir līdz. Nu, teiksim, ka līdz. Vai vismaz vienādi, jo viss tiek pušots, lai gan un Tristana ir dead. Viņa nav dead. Viņa ir dead. Tomēr. Jā. Pēdējais Ignite tieks. Kad tu redzi savu dzīvi flashing before your eyes. Tu supportam tajā brīdī ir stulbākais brīdis, kad tu redzi, ka tas mirsi tavs ADC un ir tāds. Jā, Palmas saprot, ka nav ko spēlēties un tais pareizes rotācijas uzreiz. Zags bildo... Viņš nebildo šis. Chemtank izskatās, ka viņš bildo. Kills uz Fjords varbūt? Izskatījās, bet tomēr nē. Fizz kārtējā reizi. Vairāk... Nu jā, divi kili tomēr. Tomēr divi kili. Bet jā, bet farma ziņā tas ir... Sāpīgi skatīties uz Fizzam. Divreiz vairāk nekā Kledam. LeBlancai trīsreiz vairāk nekā Fizzam. Goldīts ir apakaļ uz 8000 šobrīd jau. Jā. Tā ir īpaši, jo... Realist... Jā, Free Lazer tiks gumcim, bet tikai viens stāvvežs dabūts. Botlane. Jā, un tas ir botlane. Redzēsim, vai viņi atkal darīs tāpatās. Viņa ir rift pēdējā minūte, ko viņi ir dabūt. Bet izstās, ka viņi šoreiz saņem. Nu, viņiem ir laiks. Laikam līdz 45 var... Jā, bet ar to, ka viņi dabūja tikko Ezreal, viņiem nav prioritīs top lane, viņi nevarēja dabūt. Taču Lazertax mēģinās dabūt. 750 golds, laikam, jā, uz Tristas. No Ezreal Shutdown, līdz ar to. Iespējams ir... Kaut ko izdarīt. 1000 golds kopā, kamēr Homelessam lielākā, LeBlancai ir 8400. Ja viņi var labi pīlot priekš Tristana, tad viņiem ir nelielas izredzes. Un tomēr nē, jā. Nē, nu. Skill gap, kind of. Nav tās rotācijas, kam būtu jābūt, lai uzvarētu par Homeless pašlaik. Tā var tikai vienīgi cerēt, ka Tristana izvilks, bet nu arī tā pagrūk. Lazer tagad nav labākais teamkoms, lai aizsargātu Tristana šobrīd. Tas gan jā, būtu. Lai gan arī, ja nebūtu viņiem Zack supports, tad viņi droši vien to early kills mums nebūtu. Jo tas early kills ļoti palīdzētu. Zack varbūt nav, viņi varēja varbūt ko... Alistar, vai arī Alistar supports. Bet jā, Ezreals tikko nomira.
Tikmēr viss, viss tiek pušots vienkārši. Oi, līdz bak- ja man būtu jāmin, tad homeless droši vien vienkārši paņems baronu un nopušos visu. Šeit šobrīd. Un tikmēr Fiori mirus. Fiora dead. Lancer stacks vēl nav ārā nepistē. Nu, saki ko grib, bet damage 300 vai ir? Protams, ja viņi ir 9-2 ar 10 tūkstošiem. Bet Lanka dead arī? Nami dead. 300. Tā. Oh. Redzēsim, vai Lazer taks iespēc. Tas barona. Bet izsās, ka viņi prioritizēja pūķi, soul point. Jā, soul, nu, soul. Bet arī ar to soul point ir baigi tā ify, jo, nu, zin kā, ja tu paņem soul, tas nozīmē, ka nākamais ir Elders, un tad, ja Homeless daba Elder, tad, nu, 100% spēle beigas ir. Manuprāt, labāks calls būtu iet uz barona. Jā, jo riskēt ar Elder, ja šī spēle man... tik ilgies, tas ir. Viņiem vēl jāgaida nedaudz, un tās pāris sekundes, ko viņi gaida, Homeless jau būs atspaunojušies. Jā, paldies. Nostīlo vēl pie tam Drake'u. Tristana dead. Fizz... Un Fiona arī varbūt, nē. Good... Good cocoon. Izglāba tomēr... Pāris cilvēki. Man gribētu teikt, ka 3 pret 1 ir tā kā favorable... Tā... Lazer pēc guntim, bet realistiski nē. Nē. Realistiski nē. Ļoti, ļoti spēcīgi Fjord, ļoti spēcīgi Fjord. Jā. Jā, bija ne, ļoti, bija nepareizs skals noteikti. Viņiem bija jābūt uz baronu labāk, lai viņi var nosargāt savu bāzi. Mhm. Lazer tāks izrādīties, un labi pretestīt tomēr. Experience gaps ir pārāk liels. Jep. Pirmais simtiems arī droši vien vēl nebūs daudz, jo Tristana backer. Aizturās pošā botlane tikmēr. Protams. LeBlanc sēž visos iespējamos krūmos, vienkārši dabūt kādu kill. Vēlams Tristana poņi arī dabū. Ar to arī būtībā teamfights beidzās, jo viņam visi damagers nav. Jep. LeBlanc mirst, bet tas neko daudz nedos viņiem. Nice bounce no Nami. Jums arī iekārts? Gun damage. Jā. Vai tas nozīmē, ka ir... Nē, vēl iet spēlē. Tev iefrīzēja. Man iefrīzēja. Ļoti interesanti. Šobrīd viņi pušo botlane turēt. Oh. Ok. Tristana ir apakaļ. Viņi indeed info. Skaidrs. Fixed. Viss fixed, jās. Riot, please. Riot, please fix. Ak, Riot. Oi, jo troll mi savu bādu. Jā, Tristana izlēma labāk nopušēt midlane un atdot viņiem turēt botlainā. Jā, divi incap tower jau nav. Nu, šis izskatās, ka varētu būt pēdējais teamfights arī. Jā, būtībā, ja viņi dabūt Tristana kā pirmo čempionu, tad viss. Tikmēr mid incaps bez liekām problēmām krīt. Bottom arī. Un Ezreals tomēr nomirš. Tristana dabūt pirmo killu. Bet Homeless mums labāk atkāpties tagad. Man laikam bišku vēl aizvien projām. Jep. Tu vienkārši uzspied, lai... Nevar patīt uz priekšu? Viņš var gan jau. Tristana iegūst papildus pāris minūtes tā ir komandē. Speed up! Gan jau. Ok. Tu vakar. Pa ceļam ārā, Homeless iztīra. Lazer tagad džanglu. Jāatstāj viņam neko. Nu, ar vismaz ar tiem super minioniem mazliet vairāk spiednāk. Bet... Bēdīgi pagaidām izskatās.
Nu, redzēs, ko Homicide darīs, vai viņi spēlēs drošanies pēc barona, vai viņi tomēr mēģinās bez barona šķiet izmēģināt. Bet viņi ir pingo uz barona, tā kā es tās viņi mēģinās to tagad dabūt. Jā. Jā, jā, jā. Nu... No Tristā ir tāds GG team diff. Team diff, jā. Ja tu būtu solo, ja ko tu teici? Jungle guys? Tristā uzvarēja, you win lane, lose game, kā saka. Jā, nu... Jā, viņš pat uzvarēja botlane arī bez jungle palīdzības. Jā, tur bija tīri 2 pret 2, diezgan labi paņēma botu. Jā, tāpēc, kad early Zax dabūja labus CC uz Nami, un uz Ezreal, un Tristā vienkārši dabūja kill. Es skaties, ka Homeless īsti pret šo team comp nebija spēlējis botlainā, ka viņi tikā ātri nomir. Zax supportā nav populārs. Tikmēr klēts nomirst, 4 pret 5. Jo sit tower bez minjoniem dabū pusi no tower kā HP. O, bet jā, LeBlanc overextendo. Jā, LeBlanc killed, Tristana tikmēr mierīgi sit Pantheonu, kuram ir shields. Vai divi lielākie carry ir jau miruši, viņi varbūt varēs nokurēties to. It kā divi pret trīs, Tristana bija safīdotākais cilvēks, bet tikai viens Nexus turēts. Ar vienu kombo Tristānu var dabūt, bet... Ļoti grūti Tristānai mēģināt. Tikmēr topā Inkip Tower arī vairs nav. Viens pret trīs! Ļoti lēnām izspiež visas dzīves pazīmes ārā. Ļoti lēnām. Vēl nav, tomēr inģoties vienu. O, tomēr, okei, cleanups. Elīza dabū Pantheonu, ļoti daudz ferma. Bet realistiski. Es nezinu, vai labākais tagad ir Elīzai iet uz Drake'u. Es teikšu godīgi. Viņi pat īsti nevar dabūt, viņi lai pat... Blanka viņa monšitos. Jā, jā. Viņiem mošu mēģina nostīlot, bet jā, viņai jāpalīdz defot bāze. Jā. Jā, šajā gadījumā man prāt Elisai vajadzēja labāk pagaidīt un mēģināt nospīlot, nekā iet uzreiz pēc plūdus. Jep. Jā. Vēl ir fakts, ka... Un tikmēr taita BM un saka, tās ir pūķi, jāatvod pūķi. Vēl ir fakts, ka Fiora tie ir teorētas, kādā tie iet bāzē 1 par 4, man liekas, uzsist vairāk nekā 4 no HP. Tikmēr? Jep, un Tristan ir dead. Viņa atļauj vienkārši dabūt savu. Taisa klīda. Un tas arī būs viss. Jā, Elīza. Jā. Let's dead. Nu. Pēc idejas viņi pat varētu neiet bāzē un viņa nuzvarētu. Ar laiku, jā. Jo Tristā... Tristā no has lost the game. Uff. Tā kā jā, nu... Ņemot vairāk šīs spēles rezultātu, mums būs vēl spēles, Devil's Choice Gaming pret Team Don't Farm, kur mēs sāksim pēc 7 minūtēm. Jā. Tā kā tagad būs pauze. Bet nu, pusfināla pirmā spēle, zinām, bumbājas pret Homeless un draugi. Jā, tieši tā. Braketi. Bum. Vajadzētu būt. Jārek jau ir noreportējies rezultāts, ka Homeless un draugi pret Bubumu Boys ir pirmie pusfinālisti, pirmais brakets. Un tad tagad mēs noskaidrosim arī otru zaru, kurš tad īsti tiks ārā. Team Don't Farm vai Devil's Choice Gaming. Šajā gadījumā noteikti favorīts būtu Devil's Choice, bet to, protams, redzēsim vēl. Un jā, tā kā pēc 7 minūtēm sāksim draftu. Tā kā pagaidām maza pauze. Oh, you tell me stories.
And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming sound machine, always speaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, a soul of 50. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. Jā, tad jā, mēs varam sākt iet draftā jau. Jā. Pirmais bands ir Mundo. Pagaidām abas divas komandas nobeno tankus. Tā, jā, tā tad. Tā, Blue Sides mums ir Team Don't Farm. Jā, vai ne?
Jā, un Devil's Choice. Jā, Devil's Choice Gaming ir Redside. Favorite šeit ir Devil's Choice, teoretiski. Pēc braketiem sanāk, jā. Trešais sīts. Pēc braketiem tā sanāk, jā. Devil's Choice, protams, ir mūsu leģendārie mīmeri. Turnīra mīme ir galvenokārt par viņiem, kas man ļoti patīk. Tātad Amumu priekš Team Don Farm. Tīmo? Tīmo? Ah, nē. Es jau cerēju no konziņa, ka būtu Tīmo kvotas or something. Nē, nebūs. Tas ir tik labi vienkārši. Tik žēl. Bet Lulo Tristana botlēns. Lulo Tristana. Jā, atkal Tristana, kā vienmēr ļoti. Un... Varbūt nebūs botlēnā 2-2 tāds pick potential, kā bija iepriekšējā spēlē Free, kur spēlē Free Laser tag Guntim pret Homeless. Bet vismaz būs labāk peel potential Tristanai no Lulu. Ne, nu būtu, katrs... būtu jauki redzēt Tīmo, zini kā, nu tā kā... Katrs coveros Tīmo, hoveros tas ir. Labāk būtu hoverojuši jī, zini kā, es gribu redzēt jī. Nē. Man nevajag Tīmo, man nevajag jī. Es gribu jī redzēt. Un vēl pie tam Duskblade jī, tā lai būtu nu, maksimums solo Q, zini kā. tas būtu ļoti jauki. Vai tiešām? Parādot mīmes streama. Bija tāda doma. Es gribēju vairāk to darīt pusfinālos, ja devu šo tiek. Bet... bet... Jā. Viens no mīmiem, es varu jums ļoti, viņu ļoti jauku parādīt. Lūdzu. šis bija... Konteksts šī mīma man šeit bija, ka Devil's Choice bija nākamā spēle arī pret kaut ko svarīgu, un viņi nevarēja saprast, vai galvāk mīmot vai uzvarēt. Gatavoties uz spēlē, jā. Jā, kaut kas tamlīdzīgs. Tas... Da, tajā brīdī tas bija vēl smieklīgāk, jā. Bet vai Devil's Choice paņems full Yordles komandu? Wait. Pagaidām 3 no 5 ir. Ah, jā, viņi zaudēja LGBTQ plus tajā brīdī. Ok. Es jau vairs neatceros, mums tik daudz mīmu īstenībā bija, ka... All of Jungle? All of Jungle? Tikmēr, kas mums notiek ar team composition īsti šeit? Pagaid, Poppy Jungle? Tā izskatās? Mumu Jungle, Poppy... Ko? Tā pagaid. Poppy, no lai... Think. Poppy supportā. Svains mid, Poppy support, Mumu Jungle, tā vajadzētu būt. Jā, tā vajadzētu būt, bet diezgan interesants picks. Vukongs varētu būt labs, bet vai tā būtu? Kīpa shutdown no Tristanas jumpu popija. Jā, bet cik bieži reāli lec sejā, tā kā. Fizz arī, Fizz counteru nedaudz, ka viņš nevar aizmukt. Jā, arī, kind of. Drīzāk tas, ka viņš nevar uzlikt virsū ar Q. Tā bija varianti. Jā. Poppy Tristana botā varētu būt stipri. Poppy Caitlina. Jā, Poppy Caitlina. Lulu Tristana, jā. All of Jungles. Diezgan tādi snowbally čempioni, kas arī skill-based diezgan.
Sveinam vajadzētu būt tīri labam matchupam pret Fizu. Ja vien viņš netiek gankots. Ja tas ir mids Sveins, jo nezinu, varbūt viņi pēkšņi kaut kā citādāk ir izdomājuši. Jā, tas vienkārši būtu tieši. Loģiskāk mazliet. Var arī toplēnā Sveins iet. Vēl arī interesanti, ka viņi nepikoja Malfītu. Nav nebija banots. Jā. Jā, iedomājies, kāds kombo būtu ar Lamumu, Malfītu, Sveinu. Tas gan labi būtu. Vēl tāpat arī... Ā, nu viņiem ir Vulkongs, tāpat tas ir tikpat labi īstenībā. Ja ne labāk, varbūt. Kas vēl mums tāds labs ir? Tā sanāk trešais sīds ar sesto. Jā, sestais ar tā trešo. Tā sanāk. Jā, sestais ar trešo. Tā kā teorētiski vajadzētu būt daudz tuvākai spēlē. Jo homeless ir vienkārši tā kā īpaši labi māk tevi izrotēt ārā no savas spēles. Iegriez tevi karuselī. Jā, iegriez tevi karuselī un izmet ārā tevi no... Arēnas tāpat kā Lee Sins dara TFT. Sāpīgas atmiņas. Sāpīgas atmiņas. Tāpat kā Brahms un Serafina. Brahms un Serafina, jā. Kundz, nē, kā, nu nevajag, jā. Jā, kundz viņam ir video, video, kā viņš zaudēja vienu spēli. Nu, ne zaudēja, bet kā Brahms un pretiniekiem izglāba vienu spēli. Ir nav otrā mūsu spēle. Pati pirmā spēle šajā turnīrā mums. Jā, bija sāpīgi, bija sāpīgi. Bet sāpīgāk bīsnībā skatīties pēc tam nekā tajā brīdī. Tajā brīdī tu nesaprati, kas notiek, bet pēc tam, kad es sapratu, bija diezgan sāpīgi. Jā. Jā, kas vēl, kas vēl. Kura lai šeit būs prioritāts? Fiora pret... Priārai vajadzētu pušas pret Vulkongu, manuprāt, būtu nevēlam. Botlēnā diezgan līdzīgi. Es šaubos, ka toplēnā būs kaut kādi kili. Viens pret viens. Var būt, bet es apšaubu. Varbūt tikai džungleri nogankos. Es nezinu, vai Mumu ies full clearā vai arī iztīrīs un mēģinās kādu early ganku uztaisīt. Ņemot vairāk, ka šī ir bišku zemāka sīdi, es pieņemu, ka varētu būt invades. Īstenībā. No Team Don't Want puses. Ar Amumu. Ar Popiju varbūt arī. Jā, viņiem ir diezgan spēcīgs invades. Jo Devil's Choice ir tikai... Jā, tikai Lulu. Jā, tikai Lulu crowd controls pirmajā līmenī. Jā, Caitlyn var sākt ar trapiem un droši palikt, viņi var ļoti viegli nolakot kādu. Oh, kā vienmēr, lādējis Spectate Games, nekad nevar saprast, vai tu esi spēlē vai neesi spēlē. Šoreiz jāspēc to no streama laikam būs. Jā. Tad to laiku, Anis, es jums jau stāstīju, ka es pirmo reizi spēlēju uz mobilo telefonu TFT un dabūju 9 Dragon Soul. Man bija līdzīga spēle, ka es pirmo reizi telefonā uzspēlēju tikai... Tas laikam viņa speciāli tev dod, lai tu spēlē vēl. Viņa man iedeva Dragon Soul to feitu un tad burtiski kaut kādā... Mēs bijām divi palikuši un iedeva to vienkārši straight up item, kurš Dragon Soul treitu. Did you win? Yes. Tā kā... Pēc otrā fajta pretnieks vienkārši surrenderoja, tāpēc jā. Dabai pirmo vietu. Aha. Weird flex, but talk. Hey man, I gotta flex about something. Say me if you play TFT. Tā mēs esam game'a. Transition un mēs esam game'a. Jūs esat 31. sekundē, vai ne? Es esmu streamā. Es esmu streamā, ā. 38. No, 40. Yes, yes, yes. Ok, tad viss kārtība. Jep, jep, jep. Bet, jā.
tātad Team Don't Farm mēģināja early inveidot, bet nesanāca. Vispār jā, viņam bija arī Sveins, tā kā... Tā. Paga. Sveins nav midā, Sveins ir botumā. Man ir pieredze Sveins supportā, viņš ir ļoti spēcīgs, viņam ir labs CC. Jā, bet tad sanāk Poppy mid counter picks pret Fizzo. Nu jā, sanāk ar viņas to mistisko auru, tas Q tiek kancelots. Jā, bet interesanti. Interesanti izvēle. Ah, nē, Fior. Fior? Ah, nē, viņa man liekas, viņa svapoja. Viņa svapoja. Jā. Bet Vulkunga arī ir viņa tā popī. Interesanti izvēle, bet nu, jāskatās. Nu, jā, īstenībā Fior varētu nopaukot Fizu ar savu true damage. Jop. Tikmēr topī, topā, īstenībā tagad topā varētu būt kill. Ar tādu CC. Amamu neņem... Šitos tā kā viņi sauc... Akmens briesmaņi? Parasti no botlane, golemi. Golemi. No botlane džanglā parasti tas rotācija baigi. Palēlien, ja tu gribi tikt vienlaicīgi topā ar pretinīgu džanglu. Ar citiem džangleriem to var izdarīt, kā piemēram Oliver, bet tam Mumu var iet diezgan lēnāk, ja viņam nav palīdzīgi. Un tas damages Fioras, jaiks. Un arī Lulu ļoti lau. Jā. Varētu būt solo kills? Jā. Nē. Au! Ojojoj! Un Fizz izdīva. Jā, pārāk daudz zem tavera sēdē un Fizz dabū health no kila. Tā kā Fizz izdīva. Ļoti neveikli, teiksim tā. Ļoti neveikli. We all been there solo queue, mēs zinām šo sajūtu. Jep. Jep. Sveins dot pušu. Tuvāk par Sveinu ir Caitlyn's combo, ir vēl tikai Sveins, ja tev piegravo, Caitlyna var paspēt pielikt trapu zem tevīm, līdz ar to viņa ir ļoti ielikt tev noturēt uz vietas, neko nevar izdarīt. Un plus vēl Caitlyn's crit, ja tu sēdi, esi ielikt trapā. Jā, un ja tev vēl nav minion priekšā, tā viņa arī var ar... Es ļoti droši spēlēju, neskaitoties to, ka man liekas divi hiti no Fioras viņš būtu tad. Nu, viņi jau kovero Olafs. Nu jā, bet tajā pašā laikā, kamēr viņš vēl bija riverā, viņa varēja viņu dabūt. True. Farms ir... Viz īstenībā uzvar farmā, kāpēc jā. Olafam nav flash. Vajadzēja flash šot prom. Flash ir overrated, why would you need that? Interesanti, ka viņš izvēlēs Flash uz Olaf, nevis Ghostu. Tikmēr. Amamu mēģina dabūt skatlu. Jep. Jā, interesanti izvēle, bet gan jau viņš... Iespējams, viņš bildos Champ Tank. Līdz ar to... Tur viņš dabūs to move and speed. Un solo kills? Jā. Jā, un ignite. Tas jau paliek bīstam, jo no Fizz safīdot early ir diezgan game changing, teiksim tā. Jā, game changing. Jā, ļoti liels one shot potentials. Jo īpaši, ja trāpa ult uz kāda ADC. Tikmēr, jā, visi pārējiem mierīgi farmojas, Goldwise. Tristan iet virsū, tāpat tā kā pienāka šajā turnīrā. Bet nedabū kill, kas varētu īstenībā būt diezgan slikti. Ja nedabū šo early advantage. Taču tur ir Caitlynis piesiet mājās un Fizz jau lurko apkārt. Izskatās, ka Devil's Choice dabūs Drake. Viņi ir... Nu, viņi tur ir četri, jā. Jā, viņi tur ir četri, viņi varētu pagūt.
Tikmēr topā mēģinu, ganko Vulkongu. 2-1, bet man liekas, jeb nekā no tā nav, un viņi vienkārši pazaudē Drake, jo Mumu ir topā. Bet tā Mumu arī tad nebūtu arī spējīgs tur kontestot labāk. Labs decision makings, nu. Jā. Abumu ir gan diezgan bēdīgi, ja arī ir behind. Ok. Nezinu, kāpēc popiet ir roleplay, bet... Vienkārši bija emorot. Maybe doma mazāk, lai viņš pakārš kādus minionus, bet no. Bet nebija, jā, varbūt, jo viņš pat nebija zem tower tie minioni. Interesanti izvēle. Jo viņi jau ultoja un aizgāja mājās uzreiz. Jā, Fizz pagaidām ir par aptuveni 800 gold priekšā. Fio arī priekšā farmām, bet nu, viņi būtu varējis daudz vairāk, bet tas grīts early viņai iekoda. Bet tie killi izlīdzināja un pat tam vajadzētu būt killam. Nē? O, nē, nice. Ļoti labs shields no Fio. Jep. Arī posti. Bet to... Labi, nošaldoju ulti. Labs counter jungles. Ļoti daudz counter gangs. Bet... Dead. Vai? Zed, jā, viss ir dead un ulti. Un Amumu Amumu izdzīvo. Pēdējā sekunde level up. Un tomēr. Tomēr Vulkungs arī. Gold līdz arī abiem ir praktiski golds identisks šobrīd. Nu, izskatās, ka šī spēle jau ir daudz tuvāk nekā pagājušās spēles. Amumu, jā, ir diezgan priekšā Olafam. Olafs arī nav tas patīkamākais čempis, no, kur spēlēt no behind. Diezgan pārsteidzoši, ka Amumu ir krietni vēlāk pārsteidz nekā Olafam. Īstenībā, jā. Kā tas gadījies? Jo, Olafa veikli ir grāpā. Viņš varbūt midlainā nejauši dabūja vairāk farm tur? Iespējams. Visā tajā fightā varbūt tur tad būtu. Tikmēr mids turpina skirmišot savā starpā. Fizam jau 3 skill. Man šķiet, ka... Viņš noteikti jau var one-shotot Caitlyn. Caitlyn noteikti, jā. Jā. Sveina droši vien, ka nē. Bet, jo spēle ilgāk iet, jo labāk, manuprāt, ir TDF komandai. Jo viņiem, man liekas, labāk skailojās. Ah, tas Amumu jumps ir vienkārši tik kaitinošs. Tu sēdi ar Ignite uz Tower un vienkārši izlec ārā, un tu nedabū neko no tā. Tikmēr, jep, skills ir jūs. Tik... Labi nomērķēju un metu savu cirvi, Olofs. Flash tomēr atmaksājās. Nos. Dabū pirmo killu. Caitlyn dabū pret. Bet Caitlyn ultoja un dabū. Bet var iespējams, ka Devil's Choice dabūs pirmo plate botlēnā. Sev. Nē, tomēr. Es nezināju, ka tā īstenībā var. Jep. Es nezināju, ka ja sprāks kaut kādas minionas blakām, tāpat sprāks tower. Jep. Wow. Tāpat kā, ja tu uzmeti bumbu toweram, minionu sprāks. Nu jā, it kā makes sense, bet nezināju, ka tā kā otrādāk arī strādāt. Tas bija veiksmīgi. Jā, tī gold advantage arī nekāds beigais nav, tikai 200 gold, pat 100. Daudz tuvāk spēle. Ja man būtu jāmin, tad tā kā svarīgākais būs, kad Fizz dabūs kaut kādu... Varbūt Caitlyn teamfightā, nu tā viss izšķirsies. Jāskatās, kā bildos Svens, gan jau... Kas viņam būtu jābildu?
kaut kas mod AP. Lai gan burns. Spēj nav vajadzētu AP, jo vienīgais AP damage mumma iet full tankā. Jā, bet tam mumma man šķiet pasīvas bija, ka pretinieks pēc tam saņem vairāk damage. Jā. Tā kā tas nav yeah. tik briesmīgi. Nākamais laikam viens hits ir. Un... Jā, nu ļoti... ļoti netieši, teiksim tā. Bet kaut kādā veidā mums tomēr dabū kill šajā visā situācijā. Viņu gan nosit tikmēr... Poppy vēl joprojām ir dzīva un laikam jā, par viņu nezin. Sēž... Un... Sēž bušā un... No tā baigi nekas nemainīsies, jo trīkst tāpat būs viņiem, jā. Jā. Un pēc šitā, šī Drake arī uzzināsim, kādu soli iegūsim. Au, tikmēr Poppy tur cīnās, nebūs atpārīt. Jep. Un viņi arī nomirst. Un tavs mīļais Infernal Souls tomēr. Beidzot. Jo vienkārši ir Infernal Souls, tad tie Drake fight ir daudz interesantāki, jo tas tomēr more ir Infernal. Spicy, jā, Infernal, tas ir extra damage, tas ir like game winning, basically. Pagaidām divi Drake'i devil's choice, tā kā, nu... Un Caitlyn iemaldījās kaut kur. Mēģināja dabūt kill uz Lulu, bet pati nomira. Un iedomājieties vēl Infernal Souls uz fiziku. Nav tas patīkamākais. Tā it kā viņam jau tā nepietiek damage no Infernal Soul varētu dabūt late game'a. Nu. Jā, tā diezgan līdzīga spēle. Tower netiek ņemta baigi. Plate arī īstenībā netiek ņemta, kas ir tikai... Divi? Kopā trīs plate. Jā, kopā tikai trīs plate ir paņemta. Komandas baigi neliek prioritāti uz Ripteralu, lai dabūtu plate. Jā, lai gan tagad izskatās, ka Devil's Choice Gaming mēģinās atbrīvoties no Visiona. Bet ar to viņi nedabūs arī nevienu plate, jo plate pēc 30 Jā. Sekundēm pazūd. Un viņi arī tikai īsti ir Vision. Runājot par Visiona, baigi nekas spīdošs nevienam nav pašlaik. Salīdzinot ar iepriekšējo spēli, Visions ir tik tāds. Izstāst, ka Devils mēģinās Vindu izpašot. Vukongas flešoju izskatās. Es īsti nezinu, kāpēc viņš gāja pāris vienām uz ulto, jo nekārši cooldowns uzreiz. Nu, varbūt domāju, ka Poppy viņu nostanoja, lai nedaudz, ja nekāds engage'o drošībai iespējams. Varbūt, bet Poppy arī man tās netrāpīja stanīsti. Pat ja Amumu lidotu pāri, tad viņu ulti tik būtu apstādināts. Bet tas baigi nekā nevis. Tikmēr tam vajadzētu būt... Poppy, like I'm dead. Jā. Uz nepareizā pusi Poppy aizsveic. Bet tikmēr botsaidā bija 2 pret 2 skirmiši. Sveic un Lulu abi iztērē ultimate. Tā, Tristan arī viņa aizsita Sveinu prom. Bet toties Tristan ar diezgan farhead. Nu, vismaz... Ar Caitlyn salīdzināšu. Nu, cik nu far, 300 gold, tad tas jau ir īstenībā diezgan drastiski. Bet farms visu arī pēlēm lielā vienā cienīga atšķirība ir toplēnā, 40 far un līdz Vukungam. Jā. Olafs iemaldījies pretinieku džunglā. Nācās sūtot. Vismaz ņemot vairāk, ka ir līdzīgāka spēle, tad
Džungler arī var, džungler var pafarmot savos džunglus, nevis tikai iepriekšējā. Pat ja mazliet ietur džunglā nostīlo kādu kampu. Spēlē šobrīd tā ir nedaudz ierimosi. Kāpēc tur ir vārda alēja vienkārši? Fizz netrāpīja ultu. Un līdz ar to kills arī aizgāja gar degunu. Kā mums skatās pēc ganku botlainā? Amumu vienmēr mēģina engage'a. Viņa šis nebā pat nav tik tancīgs, kā es domāju. Nu viņam īsti nav aitem. Uļ. Jo, kungs atveportējās. Vajā, un ļoti labs stans. Es nezināju, bija vērts tur izmantot ultu, jo tas ir cooldowns atkal. Vienīgais, es domāju, ka Amumu varēja nultoties, un viņi varēja noburstot Lulu tajā situācijā. Jā, bet tajā pašā laikā, ja viņi ir komitot, varbūt viņi ir zaudētu trīs savējo. No rekordu, lai Momo nomiri. Tie vēl šķojas noteikti, un easy Drake's. Vajadzētu būt diezgan vieglam Drake'am. Jā, un tas nozīmē, ka Devil's Choice varēs 20 minūtes. Spēlēs uz Soul Point, jā. Jā, 20 minūtes varēs Soul Point, tā nebūt. Tas jau ir nopietni. Tas ir nopietni. Nozīmē, ka vismaz 22 minūtē mums būs normāls tikmēt. Devil's Choice engage'os bottom. Un... Tristana dara Tristanas lietas. Un izskatās, ka Devils sāk aizskriet ar savu līdu. Mhm, tagad jau 4000. Nav dramatiski, bet no ir jūtams mazliet. Viņiem pressures tagad ir diezgan liels. Lai gan lielākais shutdowns gan ir uz Olaf. No Olafs arī ir 1,200 priekšā. Vizem nav manas, viņš mēģina kaut ko, bet man liekas, Kolos dabūs clean up kill. Jep. Tagad arī tiek paņemti toweri, kas nozīmē, ka vēl vairāk nauda visai komandai Devil's Choice gaming. Tagad ir tā interesanti, kad tās atskatoties Fioras oversteps midlainām. Baigi arī varēja izteikt to, kas tagad nocies spēlē. Jā. Barons pēc minūtes 20, viņam būtībā vēl ir kādu 50 sekundes, lai dabūtu Herald, es nezinu, kāpēc viņi nemēģināja. Amumu var pat mēģinās tagad. Jā, Amumu laikam mēģina. Viņš arī varētu, tas ir kamerlūt. Ja viņš trāp. Jā, Bulkums sekojās, viņš var droši tagad ņemt. Tristana izpašē botlēnu, rotēja uz vidu, tagad pušās midlēnu turēt. Heralds aiziet Amumu. Tā kā viss kārtībā, vismaz kaut kas viņam tiek. Wait, nē, pagaid. Jā, viņš dabūja visu kārtību. Un... Tīra enemy jungle. Devil's Choice. Bottomā iztīra vārdus. Pēc 2,5 minūtēm jau būs Infernal Drakes, Infernal Souls varētu būt Devil's Choice. Būtībā, kā es redzu šo spēli attīstoties, ka Devil's Choice dabūs Infernal, iz pat aizsno uz Baronu, un tad būs vai dabūs Baronu vai Baronu trūkst. Diemžēl Amumu netrāpīju hūku uz Fizu no Darkside. Ja ņem vērā Amumu lore, tas ir diezgan on point, zin kā Trevor alone. Nevar piehukot savai visu, ko grib. Vispār Amumu lore ir diezgan tā messed up. Tā kad tā actually palasa. Tam poķim, līdz poķim 2 minūtes. Botlines tiek iepušots. Top lanes tiek iepušots un redzēsim, vai viņi gaidīs, vai viņi norasetosies. Team don't farm pingo ap redu, nezinu kāpēc, domāju, varbūt domāju, ka Olufs tur ir.
Tikmēr visi jau sāk pulcēties ar Dragon Pitu. Sāk klierot vārdus, dabū skatu. Diezgan cerīgi. Jā, diezgan cerīgi. Jo pēc pusotras minūtes, bišķi mazāk, minūte 15 ir soul points. Devil's choice. Tikko izskatījās, ka labi kā Mumma netrāpīja savu Q. Sēdāk, tur viņš būtu bijis miris, viņš būtu uz pīzes trāpījis. Un tad gan jau Free Drake's nevarētu pat kontestot. Drake's pēc 50 sekundēm, Google nav atpakaļ. Skatās, ka viņi pat arī baigi neprojektēs. Vigens vienkārši Team Don't Form nekā no viņiem ir 1, 2, 3 savā džunglā un tikmēr Devil's Choice ir burtiski viss iespējamais ap Drake'u gandrīz. Vienīgais izstāsts, ka viņi varbūt mēģināt dabūt piku pirms pūķa. Jā, nu viņi droši vien gribēja vismaz dabūt Wukongu, lai nav kaut kāds stingfight potentials, tad ja viņi iet iekšā. Viņš pat nav gatavs upurēt savu ultimate, ja būtu viņš nultojies, viņi varbūt būtu varējuši paņemt Vokungu. Jā. Vokungam vēl ir atdēlpaks, bet viņam nav ultimates vairs, tas gan. Nu arī interesanti, top turēt pret soul pointu. Jā, Tristana mierīgi sit. Bet viņi skrien, viņi nepaspēja. Vai arī varbūt smaiķi? Nepaspēja. Tikmēr Tristana sita Mumu no muguras. Pārējais Devil Choice cleanup taisa uz pārējo komandu. Vienīgais klīdzīvs ir Poppy. Jā. Ceram, Devilam jau meme template ir sagatavoti. Jā. Tad būs arī tā kā teica Infernals un droši vien Barons un... Surrender? Surrender votes! Surrender? Pirmais Surrender votes, manuprāt. Tas varētu uztaisīt mīmus tādas džojasīmā. Jā, es sagaidu, no šī būs mīmi. Jābūt mīmiem. Bet nu arī surrendoties turnīrā. Viņi zaudēja soul point un viņi bija behind 8000 līdz ar to. I varbūt nav pareizākais lēmums turnīrā, bet no solo Q gan būtu. Nu, solo Q ir arī no lielākiem līdiem atgūts. Un zaudēts ir arī ar lielākiem līdiem. Jā. Jā, nu. Bet nu, kā ir, tā ir. Tā. Līdz midgame'ām spēle izstījās līdzvērtīgu, bet tad pamažām. Devils tomēr dabūja pīkus un spieda līdz uzvarai. Tā. Tagad saprast, kas notiek ar nākamu. mums ir jauns mīms par LGBTQ komandu. Es pa šo laiku varu parādīt šo mīmu. Man šeit ļoti lielisks mīms, kas ļoti labi raksturo, kas notika tajās spēlēs. Manuprāt, tev nerāda. Ko tad? Mīmu? Jā. Es vēl viņu lieku. Jā. Tā, okei, tā. Pirmais mīms arī parādījiet Discordā. Mēs jau zinām, ka Mikus bija labākais spēlētājs tajā komandā, bet tā arī aptuveni. Tā arī aptuveni bija tās spēlētājs, jā. Vai vismaz no influential diezgan. Un tā kā labs mīms. Man patīk mīms par šo turnīru. Jep. Izskatās, ka topā ir dzīvnieku mīmi. Jā, monke mīmi ir ļoti, ļoti populāri. Tā. Kas mums notiek ar... Vai jūs tiekat lobijā? Nē. Jā, tātad... Nu, pagaidām laikam būs kaut kāda pauze, līdz mēs tiekam arī lobijā.
Iespējams, ka viņi ātri sāka spēli un mēs netiksim vēl bijā. Doma? Nezinu, viss varbūt. Man liekas, ka tas tā nav nemaz iespējams, bet... Nu, pirmī kaut kā tā notikās. Jep. Labi, tā, pagaidām mēs pagaidām, kad mēs tiksim lobijā. Un tad, kad mēs tiksim lobijā, mēs sāksim kastot. Tā kā tā. Pagaidām mēs pagaidām. Tieši tā. Thank you.
Mēs laikam esam atpakaļ. Jā, mēs esam atpakaļ. Jā. Sākās draft phase. Diezgan negaidītas beigas tajā spēlē. Diezgan salīdzinājumā ar sākumu un kā tika spēlētas spēle, jā. Diezgan ātri pārņēma vadību un nobeidza spēli. Jā, tas bija... Nē, nu, tā kā tādā ziņā, jā, viņi dabūja Inferno, viņi būtu dabūjis šī ļoti ātri baronu, varbūt resetojušies un, nu, kādā vienā pusē. Tieši. Varbūt tā spēle droši vien ietu kādus vēl 7 minūtes, bet lielā mērā rezultāts būtu viens tikai kaut vai tīra dēļ Inferno soli. Redzēsim, vai viņi iepikos pirmā pika Tristānu, jo pagaidām Tristānai ir visaugstākais inreids. Jā, Tristānai viņi zaudēs, ka ir pareizi, jā, tas, kā viņi sauc, iepriekšējos mačos zaudēja Tristānu. Bet nu arī Tristāna bija spēcīgākais tur. Lulu. Again. Laikam diezgan safe picks. Vajadzētu, manuprāt, viņiem atņemt Tristānu šobrīd un neļaut viņiem vēlreiz. Amumu, vai viņi piku? Nē, ok, tas pats nav. Šoreiz Kaisa. Kaisa tomēr. Interesanti. Vai būs, varētu būt, ka Šens varbūt topā? Varbūt viņi darīs kaut ko līdzīgi kā LGBTQ plus supporteri? Iespējams. Kaut kas līdzīgs, kā tajā spēlē bija, trešajā spēlē. Redzēsim, vai jaunais Polibērs izies cauri, jo viņš ļoti spēcīgs gan topā, gan džanglā šobrīd. Midlane atkal Fizz. Pagājušajā spēlē viņš strādāja diezgan labi, tāpēc, laikam, nav pārāk liela jēga to mainīt. Caitlyn bottomā. Lai gan, ja nebūtu iespējams... Kā saka, nointojas Fiora, iespējams, spēle būtu pavisam citādāk pavērsusies. Bet Timkom lielam izstās tieši tie paši ar nelielām izmaiņām. Jā, tikai šoreiz izskatās, ka Team Don't Farm varētu lielāks Lombo kombo vienkārši sanākt ar Orianas ultu, ar Amumu ultu. Ja man būtu jāmin, viņi pikos Malfita topā. Kaut ko tam līdzi. Varbūt, protams, ne, bet Darius, ok, arī būtu bijis OP picks tādā ziņā. Zekrad Bands, nu jā, ļoti labs engage.
Un kaut kas vēl? Kas būs pēdējais piks? No, Malfa... jā, okay, Malphite, okay, Malphite bands. Jā, nu, tas, bet viņi šāvē tā visdrīzāk iesies uz kaut kādu bombo kombu. Varbūt Serafīn? Jā. Jā, nē. No, nē, Garen. Spin to win. Bet supports vēl nav, tāpēc viņi vēl varētu Serafīn iepikot. Jā, viņi... Iespējams. Un iedomājies, ja tev būtu jā, Alamu Wolves. Alamu Wolves, ja tev Ori Jūrs. Braumu. Ori bet Jūrs, viņam jau ir Lulu. Lulu var arī midlēnā vai topā aiziet. Tā, jā. Labi. Jā, jā. Nu, tevo mēs redzējām vakar. Jā. Keynes. Keynes Jungle. Nu. Viņiem nav tik squishy teams. Nu, varbūt Keynes nav tas labākais, bet viņiem ir labs tempo. Varbūt tas vairāk, zin kā, early game, lai varētu nogankot, lai nebūtu far ahead tie laineri. Šens. Blue Kane jā, spēle protams, šitā noteikti tā arī, nav. Tā arī domāju, šens arī ir. Tā kā shield combo ir. Nu, ja man būtu jāmen, viņa pikot Serafīn tikai dīri daļ bombo combo. Vai tā būs? Serafīn nebūtu diezgan labs piks, manuprāt, pret viņiem. Jā. Jā. Jā, vispār kādi jā, kaut ko skatīties drafts, tā kā tāpat visu zinu. Lol. Pagadē, tas ir, bet tā... Nu jā. Ser... Kas? Serafīn support. Sports? Sports? Ok, jā. No... Jā, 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 viss kārtībā. Nu, labs vombo kombos, un tā ģinamies tur. Orion, nu, to uzreiz dāmumu. Spin, Serafīn. Serafīn. Uf, jaudīgi. Bet viņiem ir fizikas, kas to Serafīn varētu vismaz dabūt nos. Un kā es arī viņi var izultot ārā no viena ulti laicīgi taimo. Jā, arī. Nu, Devilam ir labs komps, lai arī disengageot viņu engages. Fizu grūti noķert, Kainu arī neiegli, un Šens vēl pa virsu pēc tam aizsardzībai. Jā, nu, tā kā tīri priekš combo un team composition droši vien labāk ir team don't farm. Bet tajā pašā laikā Devil's Choice ir shieldi. Ļoti daudz, kas kaisē varētu patikt. Nu, Garens varētu būt problēma, ja viņš tiks priekšā pats izbaudīju šodien. Ā, yes, the solo few experience. Viņš bet kā damage redzēja, jā. Full tanks, un viņš taisa milzīgi damage, ultimates 1000 true damage. Vienkārši tev noskries. Bet kā redzējām, Kaisa ar Shenu ir diezgan labs kombo. Tieši Shenu topā, jo tas shields, kas bija Kaisa iepriekšējā vakar... spēlē. Nevis iepriekšējā, jā, bet vakardien. Mēs skatījāmies, kas tur īsti notika, jo es arī nesapratu, bet tur bija Kaisa, kurš, tur bija... Kaisai laikam shields, tad bija Shen shields, un tad vēl bija Mountain Drake laikam shields. Jep. Vienkārši tā jā, sastakojās, jā, jā. Perfekt sastakojās, lai un tas lai arī izglāba, patiesībā tas izglāba to Kais un līdz ar to arī teamfightu. Jā, reāli spēle tika uzvarēta tur. Jep. Kas tiešām bija iespējīgi. Fizz. Bet jā, pagājušajā spēlē Fizz vienkārši dabūja, jo Fiorai bija ļoti liels misplays. Vai šoreiz pret Orianu varēs tā, es nezinu. Nu, no, Orianu šoreiz ir drošāks piks viņa arī. Jā, diez vai ka daivos level 3 viņu. Pēc testā viņa to var izdarīt ļoti viegli, bet visam viņai vajadzēja būt visam kārtībā. Vēl ir tas, ka Team Don Farm ir ļoti daudz spoku salīdzinoši. Viņiem ir Orianu, viņiem ir Caitlyna, Serafīna, bet... Bet Devil's Choice ir Keynes, kurš iet sajā virsū, ir Fizz, kas iet sajā virsū. Kais arī būtība, viņa jau nav nekāds tālais. Bet nu, viņiem ir Amumu. Ja viņi iet iekšā, ja jau Amumus ir pa virsu, pats neengēģo, tad viņš var labi neutralizēt. Jā, jā. Keynu un... Vienkārši nav pauks, vai viņi vai neatdursies pret to, ka... Viņi vienkārši nevar neko izdarīt. Nu, neteiksim, ka nav nemaz, bet viņiem ir Serafīm. Kas ļoti labi pauko Orianna. Nu, Caitlyn jā, arī diezgan labi kaut. Es tieši domāju, Devil's Choice. Devil's Choice? Nu,
Jā, viņiem ir vēlā, vairāk kā linkomp. Nu, ja viņi dab, lai gan ja viņi dabūja early kills. Vai mums pēc varētu... Pēc teamkompa neviens, manprāt, nav uzvarējis, tad viss izšķirsies uz execution. Teoretiski varētu būt early invades, varbūt. Ar Damamo Q, Serafini. Varētu būt interesants early games, varbūt. Nu, ar Momo Q, manprāt, bišķi par mazlēņi varētu pilnvērtīgi. Nu, tāpēc savu Serafina, viņš jau stanoja ir abi tiers lows. Viņš, jā, viņam jābūt uztekotam, lai viņš stanot. Jā, nu, varbūt, varbūt. Un ar Momo zaudē tempo, ja viņš sāk ar Q džanglā. Tāpēc vajag līšot savus džanglers. Tad tādas problēmas nepastāv. Tad var mierīgi iet virsū. Jā, tad nekāda paigo pārsteiguma nav. Shen tops. Nu, droši vien būs kaut kāda clutch play no Shen, kā vienmēr. Ar savu shieldu. Droši vien uz Kaisas ik īpaši. Fleet footworks uz Caitlinas. Orianna. Ah, bet Orianna ir electrocutes, nevis phase rush. Un Ignites. Un Ignites, jā. Tas nozīmē, ka Orianna mēģinās dabūt early. Viņa negrasās pasīvi sēdēt lēnā. Jā, jā, jā. Tā, mēs esam in game. Jā. Viņa, jūs arī esat 30. sekundē? 30, jā. Tā kā viss ir kārtība. Izstāst, ka mēģinās Devils uzšķīzot kādu ganku. Jā, jā. Viņi ir... Ah, jā, viņi ir pievārts. Oh, Seraf! Flash pret flash, ignite. Tu tomēr. Bet Serafin sāk ar dubultu, vai? Tā kā... Fizz izstērē flash un ignite. Sliktākajā gadījumā... bottom line būs bišku vieglāks level 1, ja nav early pokes. No Seraphim arī noflašoja, līdz ar to nav tik traki. Bet, Viņi var, viņi var mēģināt kenkot viņu, jo viņi nevarēs aiznukt early. Vai, jā, Kane sāks ar raptoriem. Tā ir ļoti labi, Kane var bez problēmām paņemt raptors. Viens pats, jā. Fun fact, man vienā solo queue spēlē viņš pingoja, ka ņems raptorus, tad aizgāja uz red. Tad negaņkoja bottom lane, jo nepalīdēja leash, jo viņš gāja pats uz raptoriem sākumā. Solo queue ir vienkārši briesmīga vieta, lai tā liju. Kainam, bet ja viņš sāk ar raptoriem, tur pat nav jēga palīdzēt, viņš viņus tik ātri tā, paņem. Tieši tā, bet solo queue viss... Tas tādā matur. Bet nu, Kainam botlain nav arī jēgas genkot, jo viņiem ir šabs. Tā, kas mums varētu notikt lielā mērā? Iespējams, nu? Varētu Orion dabūt 1v1 kill uz bezpēc. Okay. Amumu neizdevās double leash, a tomēr sanāca. Amumu rāda savu jungle skill. Bet viņam īsti nesanāk. Ā, tā ir Amumu dar, nezinu. Jā, bet viņam nesanāk. Nu, viņš centās. Ar raptoriem es pat nezinu, tev redbuffs diezgan tālu jāizvalk bija. Es zinu, ka ar Blue Buff un Grompu ir ļoti viegli izīt ar Liliju. Tikmēr midlainā gangs no Kaina uz Orianas. Amumu jau nāk pretī. Šobos, ka varbūt Kaina mēģinās, bet ne. Liliju kļūs. Tikmēr toplainā garens. Kā jūs domājat, kuru formu Kains izvēlēsies? Viņam vajadzētu redzņemt, blue īsti. Viņam vajadzētu redz, bet es saku, ka blue. No. Es saku, ka blue. Bet šis nav solo queue. Jā, bet
I don't know, ja viņiem jau tā ir all in comps, tad ja viņš dabūt early kills, viņš varētu ir... Ņemt, ja viņš dabūt early kills, tad viņš varētu ir... Ja viņš dabūt early ahead, tad... Orion arī dabūt. Bet Orion ir pressures mid lane, ja viņš pietuvojās, tad Orion var uzplašoties ignite un dabūt viņu. Sigmar Amumu sēž bottomam, neģin nogenku, varbūt, varbūt. Es gan ne, nepareiz laiku viņam, kad viņa lēns iepušojas. Keins palīdz izpušot savu bot lēnu midlēnā. Amu nedaudz staigā apkārt, nesaprot, ko darīt izskatās. Jā, viņam visi tie kampi laikam tā diezgan patālti, tad viņš... Samuls, viņš mēģinās dabūt skatlu. No jā, Keins var jādod, jo nav mid prio. Jā, Karens arī nav skatlu, tāpēc nevajadzētu riskēt. Toplēnā pagaidām farms līdzvērtīgi. Miglēnā arī. Salīdzinoši mierīgi spēle. Lai gan pagājušajā arī vienkārši kaut kāds spēkšņi aizgāja snowballs aptuveni, nezinu, 15. minūtē. 15. minūtē, jā. Lane arī tā tīri piesardzīgi, viņi spēlē ar to, kurā vietā viņiem ir pressures. Tad Garants noplašojas. Tas ir ļoti labi. Es brīnos, ka Orion nav tā kā dabūju skillu īstenībā vēl. Viņa varēja, tad, kad fizz bija ļoti low. Jā, reāli viņa bija ignites, bet viņa neizmantoja ar tower. Viņa bija maši ignites, viņa teorētiski varēja. Solo... Altergangs no Keina varētu būt kills uz Garena? Vajadzētu būt. Nēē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 ē
dabūja 1-1 Orionu un topā tomēr... Garants izdzīvo. Garants izdzīvo un dabūja Killus Kane. Mhm, iespējams, ka Amumu atgriezās. Red Kane confirm. Level 6 uz Garena. Viņi teorētiski varētu ult daivot Shen. Viņi var, viņam ierīk no tā. Bet... Noteikti tiek jū. Es nezinu, ko Shen tur dara, noteikti dead, jā. Shen, es nezinu, ko Shen tur dara. Nē. Viņam tauntot, vismaz vajadzēt, tad viņš varētu mēģināt kaut ko. Viņš notauntoja Gamamu, bet... Nu, ja level 6 Garenam, tad tur jau sen vajadzēja skriet prom. Bet, nu... Garants varbūt viņu win conditions, viņš ir 2-0 šobrīd jau. Jā, tas gan. Viņš pat varētu neiet damage, nu maybe vienu semi-damage paiet, paņem un būt annoying tanks. Jā. Infernal Soul šoreiz nebūt. Jā, tā arī ir. Slikts atmiņas no šitā Garants spacebacker un tad full tanks. Jā, Devil's Choice dabū pirmo. Pirmo Drake. Fizzam ir ultimates ups, viņš būtībā droši vien drīz daibos. Orion. Vismaz mēģinās to. Kains šobrīd tikai dabūja level 5. Amu dabūja jau 6. Interesanti ar visu to, ka viņš iezien... Skraidīja apkārt mēģinot gankot, viņš pirmais dabūja 6. Līmeni. Jā, būtībā pagaidām nekas tāds pārāk interesants neiet, nenotiek. Šeins diezgan labu damage uz Garena vienīgi veids. Kā... Bet Garens aiziet pasīvajā un viņš atheelojās ātri, tas viņam sīkums. Jā, jā. Nu, ievārdo enemy jungle. Paņem honey fruit un viss, šo, viss ir baigi brīnišķīgi. Pagaidām visi farm phase. Nav arī pārāk daudz ganku. Tā arī. Neskatoties uz to, ka ir Amumu ar Kainu, kuriem ir kā vajadzētu to vien darīt, kā gankot.
Viņi izstāsta, ka džungleri viņam pretējas rotācijas ir visu laiku, tad, kad vienā pusē ir iemešot, tad viņi visu laiku ir pretējās pusēs, ko īsti nevar gankot. Jā, varbūt ganks uz Fizzai, ja viņš over extendos. Vision nav no amumu. Tu jābūt ļoti strātīgam, vai Fizzam ir... jāizveist to savu lēkšanu, savādākā mūmī ir ļoti grūti viņu davot. Jā, prekur ir, tam vajadzētu būt īlā... Bet tas bija ļoti interesants Q. Orianna ult, bet Orianna izveist to ultu. Tā kā fizi dzīvo, dabū veselu ultu no tam. Jā, man bija interesanti savu mūmu Q, jo viņš... Pat nebija tuvu rendžam, lai piehukotu, un viņam bija flash. Tikmēra Mumu mēģina dabūt tāpat kill no Raptors spota. Nomisa. Okay. Tāpat nesanāt nom. Nu, viņam vajadzēja, manuprāt, šajā situācijā iedzemt turēt. Tam vajadzētu būt killam šeit sultos fizet. Jā, tas ir kills uz Orianas. Okay. Amumu netrāpa nevienu Q vienkārši. Tas, nav kā... viņa spēle šodien. Ja tāds būs tie Q, tad nekas nenotiks. Man liekas, vislabākā situācija bija, ka viņam vajadzēja iet apkārt, kamēr Orianna iepašoja minions un turēt, un tad tīzām būs jāizveist to savu lekšanu priekšlaicīgi, lai aizmūtu projām. Bet nu, kaut kādā veidā Fizz izgāja ar kilu ārā, kur viņam nebija darīšanas īsti to darīt. Jā, nu, vismaz ir kaut kāda kili, golds ir perfekti vienā, tā kā tieši tik līdzīgi ir šī spēle. Kas tur taun to? Spamoja lēvu. Kurā vietā? Es nezinu, manuprāt, ka botā tā bija Lulu izklausījās. Izskatās, ka botamā priest fights. Iespējams, ja Fizz ir pārāk neuzmanīgs, tad viņu patiesībā varētu... Nē, viss kārtībā. Rikālojās un viss iet atpakaļ. No tāpēc bija bīstami Fizzam. Es pat nepamanīju, jo tad jau Devils paņēma uz pirmā pūķi. Jā. Jā. Nākamais ir... Nākošais ir Cloud. Cloud, jā. Līdz ar to Cloud Souls arī nebūs, būs kaut kas interesantāks. Mountain vai... Vai Caster Ocean, jā. Bet interesanti, ka... Visā šajā spēlēs neviens komandas neliek prioritāti uz Rift Herald arī. Jā, jo tas būtu ir labs veids tā nopšot vienkārši. Vai arī snowballot kādu pēju? Jā. Bet Kane to var extendot. Tikmēr botam Rivera. Ults, Caitlyn ults uz... Kane'am tur nav iespējas aizmūt. Vai jūs domājat? Šeit ults uz Kane, Kane tāpat nomirst. Seraphim ults uz Fizz aizbēg. Un Kaisa vienkārši full on in 1.5, let's go. Un Kaisa arī nomirst. Jā. Nu, tas ir tas, pa ko mēs runājam, ka ja ir all in comps, tad tā notiek. Nu, Kaisa gan jau pirms selections iekšā do it for the memes. Do it for the memes, jā, otrais Drake's aiziet. Vajadzētu aiziet. O, es jau domāju. Ja Lulu tur nostīvot, tas būtu jauki. Tātad Mountain Souls. Kā īsta Mountain Souls? Mums ir ar to pieredzi. Šitā spēle varētu arī būt Seraphim's Gaps. Jā, šeit vienkārši visi tie ultimēti varētu izglābt Kingdom Farm. Kane's neizstās spēcīgā pozīcijā šobrīd, lai varētu arī iet pēc Seraphim's un Caitlyn's. Teamfighters. Kane's arī ir red Kane's pašlaik. Tā kā būs vismaz tancīgs. Un
tad jau runā par leveliem. Īstenībā arī levels ir diezgan līdzīgi. Tikai Fizz ir viens level ahead. 10:9. Gold. 1000 atšķirība. Tie divi kili būtība. Baigi neko. Nu jā, pa lielā spēle vēl līdzvērtīgi visi izšķirsies pie objektīviem, kad būs nākušais puķis, jo izskatās neviens baigi nepašo. Jā, arī nav arī baigi daudz plēķi paņemt, divi tikai man šeit kopā. Tā, vienās, Zorijāna vajadzētu būt kīlam, jeb, nav, un Mamumu arī šķiet nedabūs kīlu uz fizu. Nice, lai gan Garen? Garen, maybe? Maybe. Oh, jau overstepoja fizu. Fizam vairs nav I un tagad jābēg pro. Lai gan Kane's ir viņa džunglā, Shen's ulto, okei. Shen's ultoja, Caitlyn arī ultoja, līdz ar to Caitlyn's ults arī nav. Laba komunikācija, vienkārši. Jā. Jā, reāli izglāb uzreiz. Fizz pagaidām tur savus devilus ap spēlē. Jā. Tikmēr Fizz ir pabeidzis Night Harvestu. Pirmais mitiks. Garens pabeidzis Threadbaker un tagad attaktīt burbas. Caitlynai ir Kraken Slayers. Item ziņā Team Don't Farm ir priekšā, jā. Visi turpina farmu, kā pienāk, pareizi. Jā, neviens nekādas spaigos īpašos gājienas necenšās, viss spēlē. Man liekas, ka tad, kad sāksies kaut kādi teamfight vai skirmiši, tad būs riktīgs gaps, jo Karents vien ar savu 3-0 un Strikebreaker var sabojiet kādam dienu. Īstenībā, jā, ja viņi varētu paņemt trips, tad viņi ļoti varētu atvērt kādu lane šobrīd. Īpaši top lane viņi varētu nogāzt. Nu, ar botlēnām lēnām iet iekšā un mēģinās gankos. Baigi mierīgi spēl. Heralds tā arī nav paņemts. Jā, varbūt... Nē, viņi negankos. Es pat nezinu, vai Shen's ar Kane varētu dabūt Garen 2-1 šajā situācijā. Diez vai gan. Mumu droši vien domā, ka Kane's nāks counter gankot, bet... Un Q? Mumu? Q? Hello? Es nezinu, kāpēc viņš... Hello? Okei, tagad ir. Pacietība, bet tur varēja izdarīt to jau pietnākāk. Es nezinu, vai bija tiešām jāga tik ilgi gaidīt. Vai viņi gaidīja serfīnu vai ko tam līdzīgi? Viņi pat varēja sagaidīt fizu, lai atnāk lejāt. Viņi varēja dabūt arī mēģināt fizu. Ir tik ilgi gaidīt skillu, kas ir kāds priekšēt diezgan labi. Gold leads samazinās pat. 700 gold tagad. Uz kā pamats viņš samazinās? Toplane varbūt nedaudz, bet tur nekāda baiga atšķirība nav. Jā, ļoti! Midlēnā identisks farms, botlēnā identisks. Džanglā neliels līdz Kainam un toplā neliels līdz Shenam. Jā, jo reāli gold advantage ir tikai Caitlynai uz kājus. Jā, un visiem pārējiem ir praktiski vienādi. Team Don't Farm kili ir pa lielam uz galvenajiem čempioniem. Garens un Caitlyn. Garens all in. Strikebreakers tagad parādīs, kāpēc tas ir labākais. Pret Fizu. Lai gan Fizam īstenībā diezgan liels damage pret Garen. Jau noultotu Garen arī dabūtu. Puķis jūs panējās un viss tās gatavojās. Teamfights. Shen's ierots un Shen's tomēr aizums. Un Kane's iepasāja teamfightā. Uz Orianu, es Orianu noto uz sevis, kas pilnīgi neko neizdara. Orianu viņam pastāja tā. Kaisa sit, Amamu dead. Mazliet pinč, vajadzētu serfīt.
Serafīna vai Garena dabūt droši vien? Lai gan Serafīnai nav ults, ļoti liels damage no Fizza. Kaisa dabū kill, okay. Shen dabū kill, būtībā vienkārši jāpaņem Drake's tagad. Un, yep. Kill ir vienādi, bet Flashwit? Šeins izflašoja, jā. Šeins izflašoja for the PM, I guess. Un jā, Gold Leads tagad ir Devil's Choice. Bet nu jā, Orianna savu ultimate izterēja pa tukšo, kas ir varēja nainīt teamfightu. Serafinai ultimates nebija, kas noteikti būtu palīdzējis. Bet nu ko, Devil's pārņem Gold Lead. Jā, pirms tam bija 700 gold līdz Team Gold Farm, tagad ir otrādā. Īstenībā aptuveni arī ap to pašu laiku, kad pagājušajā spēlē sākās bišķi kaut kāds snowballs. Nu, Lulu pabeidza Moonstone. Serafīna vēl nav pabeigusi nevienu itemu pilnībā. Jā, Heraldu tā arī neviens nepaņems. Jā, bet... respawnosies. Tā ir interesanti, tur neviena prioritāte, tur neviens pat neskatās, džungles tur mierīgi var ieiet, un paņem. Man liekas abām komandām vienkārši bail, ka tur viņi uzreiz aizrūk. Misplayot gan jau. Jā. Jo arī pie Dragana diezgan liels misplay bija tā padoba. Traibašov nāvi. Es gan šaubos, ka viņi tur ies. Lulu, you dead, jā. Es nezinu, vai tur Serafīnai vajadzēja ultot ņemot vairāk, ka tas ir diezgan liels cooldowns, bet nu labi. Tas pieliek gold vienādi, Garens mēģina aizbēgt zem Tauera. Es pieņemu, ka viņi var dabūt Garena, bet Garens arī varētu dabūt kill. Ok, Towns, Airborne, dead, ok. 700 gold shutdowns. To, manuprāt, vajadzēja labāk atdot Kainam to shutdownu. Jā, jo viņš ir diezgan aiz muguras. Droši vien, bet... Oh well. Kā ir tā ir? Nu... Jā, Team Dauphin desikrojās atgriezt plēnos. Toweri, neviens Towers nav nokrits, come on. Nu šis jau atgādina kaut kādu NA. NA? Don't worry, we got late. VLCS no boys. Rescale. Vakārši, rescale, yes. Es tā kā burtiski neviens Towers nav nokrits. Kas notiek? Ir 21. minūte. Nu mēs esam... Būs ilga spēle. Bet domā, man liekas, ka tas viss beigsies, ka kāds dabūs baronu nokušos ar dimensiju. Strong. Abamo, dead, Orianna ults, Garen ults, kills pret kills. Viss nāk. Šeins nedabū taunt. Nedabūs. Vizam bija ults, viņš varēja mēģināt, bet laikam jau ne. Līdz ko Rips pazudis, tā komanda sāk prioritizēt action un vision topsaidā. Tiesa. Tikmēr Caitlyn botainā vienu pati var tīvi pārmot. Bet viņi arī tikai iepušo Towerē minionus un pati skrien prom. Nu, lai gan pareiz lēmums nāk, gan Kaisa, gan Lulu. Caitlynē šobrīd ir 1000 golds virs. Kaisas. Midlane Fizzam ir līdz par 1000. Bet rekord 4 ir... 3 ir midā. Viņi... Es nezinu, viņi spēlē uz skilliem tagad vai kā? Viņi mēģinās pik... Jo nav tās rotācijas, lai vismaz dabūtu... Neviens paigi negrib laikam pieļaut kaut kādas kļūdes. Jep. Nu pirmā kļūda... Tā kā viņi varēja dabūt Kainu, bet... Nē. Jā, nebija vižēt pārējiem.
bet nu, ņemot vairāk kā šī spēle spēlēs, es pieņemu, ka Serafīna veic to sultu uz praktiski ikvienu. Nu, pagaidām visās kādas komandas spēlē nezaudēt, nevis uzvarēt. Viens par viens Garens ar Šenu. Šenam ir ļoti liels damage patiesībā. Jā, Sunfires un Titanic Hydra. Nezinu, vai vajadzēja divus pinkvārdus tur iemest Dragon Pitā, bet okej. Okay. Fizzult uz Orianas, Keynes... Tiekmēr Oriana ir... Oriana noltu atkal uz sevis, tātad tas ir jau izvēstots ults. Jā, un tas ir Game Changers dabūs, nē. Kaisa tikmēr taisa klīda izrādās ults. Jep. Dabū Orianu un Caitlynu un... Garants tikai izvienīgais izdzīvoja. Huge teamfights. Nopalk te Orianu, viņi nav teiņi neko izdarīt. BCG. Diezgan dramatiski. Neviens towers vēl nav paņemts, lai gan ir 25. minūte gan arī. Nu šis varbūt teamfights ir tas turning points, kā es tagad botlainā jau iespējams varu... Nē, tomēr nē, arī ne... Būtu varējies īsmā izpušot. Dead timer vēl bija augšā. Kāds paņemiet lūdzu pirmo tower? Minjoni paņems, man liekas. Bottom minjoni, davai. Vismaz trīs varoņi, nē, nebūs tomēr. Tomēr, minjoni? Kuri? Botā vēl mums bija minjons. Nē, nebūs Caitlyn, jau tur ir. Jep. gandrīz. Garants. Ok, nē, reset no abiem top laneriem. Vari ne? Nu pagaidām izsaka, ka, nu, ja Orion turpinās tā... Tas vispār ir iespējams dabūt tā kā Dragon Soul pirms ir kurš towers ir tā kā nopirkas. Is that a thing? Ko es nekad neesmu redzējis. Nu tā, tad, nu, tu līdzās redzēsi. Tā redz, būtu jau dabūts šobrīd, ja viena komanda būtu dabūjis visu četrs. Šeins ir ļoti fed. Divi level advantages garen. Damage un viņi ir labāk pušās ar diviem turetiem, nekā pievēst ar vienu turetu. Ai, man vajadzēs lūdzu mīmes par šo spēli un turetiem. Neviens Orianas ults nav trāpījis pretniekam, cik citu šajā spēlē. Bet nu, Orianu uztaisīja lielu damage, ja viņi to uz Kaisu. Ja viņi ultimate palaist, viņi varētu one-shotot Kaisu. Oh, pirmais turets! Keynes! 26. minūte. Konfeti in chat. Jei. Citreiz 26. minūtē beidzās pati spēle. Pirmais turēt. No, video arī. Šis varonis. Red Kane beidzot. Tā bija pirmo turēt. Tas ir MVP, nevis Kaisa. Gold līdz īstenībā 4000 ir tā kā diezgan 3 skill advantage, bet farma ļoti atšķirās salīdzināšu top lane'a un jā, nu Kaisa damage vienmēr ir Kaisa's damage Shens, Seraphine ults daudz Jonjas Orianne tomēr ir dead bet nu pamazām izstās ir DGS sāk Devil's Choice riktīgi sāk pušot, tur bija ļoti laba komunikācija starp Shen un Fizu atkal īstenībā. Tie ulti visu laiku izglāba Fizu. Jā, Souls varētu būt jau pēc pusotras minūtes. Team Dog Farm ir kaut kas jāizdara tuvākajā laikā, ja es varu dāk. Īstenībā nav tik traģiski, jo tad, kad viņi iesu pēc Soula, tad
teorētiski viens labs Vobo kombo ar Lamamu, Oriadus un Serafīns varētu izlabt spēli. Nu jā, pagaidām viņiem tie divi tīpaiti neizdevušies. Nākošais puķis pa lielam izteiks, manuprāt, kurš varētu uzvarēt. Jā, noteikti visticamāk izteiks. Devil's Choice Bingo Caitlynu, varbūt viņi izskatās, ka viņi mēģinās Caitlynu dabūt. Arī ne, vismaz pušot tavu toni. Bet to arī ne. Domāju, arī izsat tagad. Nebūs. Nebūs. Jā. Runājot par Vigendu. Un Devils tieši jā, sāk pingot uz pūķi un fokusēties uz Vigendu ar to. Tikmēr Team Dog Farm, varbūt viņi domā treidot pūķis pret Baronu. Jā, tas varētu būt labs, pats salīdzinot šajā gadījumā labs treids. Lai gan diezgan grūti būs pēc tam visus nokilot ar to shield papildu. Ik īpaši Shen, vēl viens turets, wow, trīs tureti 30 minūtēs, iespaidīgi. Mumukjūs pašajā spēlē nav tie labākie. Skatuls priekš Team Don't Farm. Neteikt, ka gudri ir sākt reiku, no, bet viņi mēģinās. Norašos. Viņi var norašot. Viņi var norašot, bet tas, ka no visām pusēm ir Caitlyn ir dead. Nav dead. Oh wow, shields, nē, tomēr Serafī 0 dabū fizu, bet daudz par vēl. Kaisa tikmēr no dabū Garen, viss klīdnaps. Nu jā. Atkal flash. Šoreiz. Tas varbūt tiekārši BM flash. Tas bija BM flash, Ace iet uz Baronu. Viņi iet pēc Baronu. Viņi denājoja Soulu, bet nu Barons ir Barons. Es neteiktu, ka tas ir tā kā spēles Vint Barons, bet nu tuvu tam. Jā, un Kais vienkārši izglāba teamfights konstant. Nu šitais Barons arī dos viņiem pietiekamu lielu līdzi, lai izpašot. Vismaz vienu intrigu viņi dabūs. Jā, tagad reset daudziem sakrājušies ļoti daudz golds. Kaisai bija tie var pustūkstoši golds. Jaiks. Tad stāv teamfight. Šeitam 1700. Kainam arī 1200. Ir ko nopirkt. Jā. Lulu veidu bāze. Bišķi iečilo. Bišķi iepri. Varbūt gaida pēdējās golden. Nē, viņa spamo. Jā. Viņa spamo lordus. Okay. Arī labi. BMs at Fountain, viss kārtība. Goldwise. Liels līdz 8000. Īstenībā, jā, nezvai Battlefly skaita tos vārdus, ja tos pamāju viņus Fultonā? Interesanti. Es domāju, ka... Es domāju, ka jā, jo viņš gan jau skatās no game vārdiem. How to game the system, I guess. Es tomēr esmu apskatījies, viņš arī tur būs. Nu, es biju top... Cik es atceros, es biju top 3... Vardotājs Rildrumin turnīrā. Jā, bet vai tu pats stakoji viņus Fountainā? Es nestakoju viņus Fountainā, tu tur tā lieta. Nečīzoju sistēmu. Mēr tavu var krīt viens pēc otra. Beidzot! Es nezinu, vai šeit nav vajadzētu mēģināt viens pret viens Garen. Tagad vēl Lamamu. Lamamu nomas Q, kā vienmēr. Gandrīz tā kā solo Q pieredzi. Lai gan izskatās, ka Shane patīk Kaisa vienkārši all in. Un Kaisa. Bet kādreiz izbēd? Bet tam būs lietas ar pretinie komandu. Jā. Jūs pamanījāt, ka Shane'am ir medžais? Tieši. Jā. 25 stāk medžais. Un ar 25 stākiem. Vai kas viņam ir? Gan jau olds.
cik es atceros. Ah, jā, jā, jā. Tad nozīmē, ka lielāks šils. Nē, nu, diezgan jūs. Tikmēr šis. Caitlyn. Bet tikai ults, bet arī Q. Bet mums probably dēļ ulta. Lai vairāk varētu pasargāt savu ADC. Viss tikmēr ņem vēnā garā top inhibu, Seraphim tik skatās. Nu, īsti nevar stepaboties, ja viņa bišķiņ tuvāk pieiet, viņa ir dead. Jā, 5 level difference, tā kā 12% levels. Tur tā diezgan riskanti iet virsoj. Viņš pamanīja to, ka Fizem arī ir medžējis. Tikmēr Dadons pamanīja. Izskatās, arī jūtam Amumu Piu. Izskatās no tā kā fireworks mazliet tie vārdi Fountaina. Viņš vienkārši svinā atriju. Early celebrations. No, cerams, ka... cerams, ka tā būs, nedžingsos, nenodžingsos. 30 sekundes possible soul. Tā kā varbūt? Nu, šajā situācijā jau... Nu, tikmēr šeins lēnā garā var top lane pušot. Engage no Kane'a 1-5, kā es iet virsū, man ielagoja, vai jums arī ielagoja? Man arī ielagoja. Jā. Jā. Tas ir pārāk nepatīkams skats, to nedrīkst rādīt skatītājiem. Nu, jep. Un es nezinu, ko tas nozīmē, vai ir surrenders, vai viņi uzvarēja, vai kas notika? I don't know. What actually happened? Atlagoja. Un neviens nenomira. A, nē, vai arī vien es pārtinu. Well, nezinu, ko teikt. Pamēģiniet. A, nē. Nu, jā, izrādās spēle ir beigusies, kas to būtu domājis. Jop. Jo braketos viss jau ir īstenībā noreportojies. Ā, nu jā, tāpēc viņš nolagoja spēli beidzās. Jā, tā kā Devil's Choice Gaming ir uzvarējuši... Pusfinālā? Jā, viņi ir uzvarējuši Team Don't Farm, kas nozīmē, ka mums ir zināmi pusfinālisti. Abi branči. Pirmais ir Homeless un draugi pret Boom Boom Boys. Un otrs ir LGBTQ plus supporters pret Devil's Choice Gaming. Manuprāt, otrais zars ir uz daudz interesantāks. Patiesībā ļoti līdzīgi, ļoti loģiski braketi no pirmās līdz ceturtajai vietai tika pusfinālā, līdz ar to nebija neviens apsets. Jā, jā. Tā kā... Izskatās, ka fināli noteikti būs interesanti. Tas noteikti. Un kas notiek tālāk, tātad pusfināli ir... Tātad pusfināli notiek rīt un parīt, ceturtdien, piektdien. Kad tiek sarunātas spēles, tas ir komandu ziņa. Bet tas noteikti arī būs vakaros, ap kaut kur ap 7, 8, 9, tā kā var piesakot un redzēt, ja būs live, tad būs live. Ja varēs, tas streamosim abus pusfināls, ja būs abi vienlaicīgi, tad tikai viena, protams. Droši vien priekš kontenta tas būtu LGBTQ. Pret Devil's Choice, ja tas būtu interesantāks, jo komandas ir, tas ir otrais trešais seeds. Jā, otrais pret otru, trešo sīdu un pirmais zers ar pirmais pret ceturto. Tā kā, ja būs izvēle, tad tas būs otrais zers, kurš tiks streamots. Un tā tad jā. Nu, tas šodienai, tad tas arī laikam ir viss. Jā. Jā. Paldies, ka skatījāties. Ceram, tiekamies rīt vai parīt. Rīt. Tad, un tad jau līdz uz finālu. Jā, jā, un tad fināls. Fināls būs sestdien pulksteni 6:00. Un trešās vietas izcīņa var būt
agrāk, ja viņa nenotiks paralēli. Vai, sestdien 7:00 fināls tieši tā. Jā. Labi, paldies. Visu labu. Visu labu.